pamats no visiem mērķiem, kas ir teikts, manā skatījumā pats būtiskākais mērķis ir sekojoši proti dzīvojamo māju eksploatācijas laikā novērst ar sabiedrības un vidas drošības saistītus riskus. Mēs ļoti labi varam saprast to, kad ir dotajā brīdī ir situācija, kad maksātspēja ļoti dažāda situācija valstī ir tāda, kāda viņa ir. Un nevēlamies bieži vien varbūt domāt ilgtermiņā un domājam varbūt īstermiņā, lai tik šajā brīdī būtu pēc iespējas mazāk jāmaksā. Protams, ka tādā kontekstā to var skatīties, bet ir ļoti būtiski pievērst uzmanīgi tieši no kuriem pakalpojumiem dotajā brīdī vai tieši no kurām darbībām konkrēti varētu atteikties kaut kādā noteiktā laika periodā, bet ir jāpievērš tomēr arī daudziem jautājumiem un lietām, lai nerastos kaut kādi būtiski riski, piemēram, tiešām, ja ir, nu, ja tā varētu teikt, ja mājā ir kaut kādi konstrukcijā jau redzami bojājumi, kur tiešām var radīt kaut kādus draudus vai arī kādi citi līdzīgi pasākumi, tad, nu, tās ir tās darbības, kur pieņemot lēmumu par pārvaldīšanas uzdevumu, tomēr būtu ļoti, ļoti būtiski, ja ne paši dzīvokļu īpašnieki, ja to neizprota, tomēr kādai kompetentai personā tas būtu jāizskaidro, un tas ir tiešām tad jāizprot, un tad var saprast, vai ir jāveic kāda renovācijas darba vai ne, kādā veidā, ko kā veikt, bet tas ir pats būtiskākais, kam būtu jāpievērš uzmanību. Protams, ir daudz vēl citi mēķi, ko likums nosaka. Bet, manuprāt, šis ir tas pats būtiskākais, lai nebūtu nekāda veida riska attiecībā par trešām personām, ko jau tas varbūt nav kontekstā ar pārvaldīšanu, kas bija māpelī man šķiet, bet nu, tas arī ir viens no varbūt kaut kādiem citiem gadījumiem, kas kaut kādā brīdī var parādīties un notikt. Un vēlreiz atkārtošos varbūt ar pārvaldīšanas uzdevumu, bet tas arī ir... Pateikts attiecīgi likumā skaidru un gaišu, ka pārvaldīšanas uzdevums tas ir konkrētas darbības, kas ir jāveic konkrētā mājā, un pēc būtības tas ir dzīvojamās mājas pārvaldīšanas līgums. Tas nozīmē to, ka tad, kad attiecīgi dzīvokļu īpašnieki savā kopsapulcē ir pieņēmuši lēmumu, kādu veidu darbības ir nepieciešams veikt konkrētā mājā, kādā periodikā un tā tālāk, tad šajā te pārvaldīšanas līgumā par to visu var atrunāt. Un, protams, soļi būtu manā skatījumā pirmais solis būtu vispār saprast, kādu veidu darbības konkrētajā mājā dzīvokļu īpašnieku vēlas veikt. Tad nākamais solis ir, kad attiecīgi, ja to ir lēmuši dzīvokļu īpašnieku biedrība, piemēram, tālāk būt kā pārvaldnieks šī konkrētajā mājā, tad ir jāveic patiesībā šīs te cenu aprēķins, un tad tālāk var dzīvokļu īpašnieku izvērtēt vai izvēlēties, piemēram, vienas kompānijas vai otras kompānijas šo te piedāvāto cenu. Un ne tā, kā tiešām arī praksē ir bijis, ka dzīvokļu īpašnieki vairāk vai mazāk ņem un svītro vienkārši cenas nost vai kaut kāds cits lietas, kad nav vēlma attiecīgi šādu veidu maksu maksāt, bet arī pašā laikā visu pakalpojumu grozu ir uzskats, ka par to ir vēlma saņemt un lai viss tiktu nodrošināts pilnībā. Līdz ar to, lai nebūtu nekādi kašķi un nesapratnes, ir patiesībā apusē jāizprot, kāds ir pārvaldīšanas uzdevums un attiecīgi tādā pašā laikā arī kāda ir šī te attiecīgā maksa noteikt par konkrēto darbu. Nu, šeit uzskatāms varbūt pievienot tādu lēmumu pieņemšanas algoritmu, ko manā skatījumā tas ir pats būtiskākais, jo ja nav lēmumu, nav darbības un bieži vien pārvaldniekam, ja arī ir jau šis līgums noslēgts, tad viņam patiesībā ir sasietas rokas, ja konkrētais lēmumu pieņēmējs, kas ir dzīvokļu īpašnieks, vispār nevēlas un negrib pieņemt lēmumu. Dotajā brīdī ir varbūt nākusi jau no 1. janvāra vēl tā, kā mums tāda iespēja, ka lēmumu pieņemšana nesasaucot dzīvokļu īpašnieku kopsapulci, proti anketēšanu. Šādā veidā mēs arī varam veikt šo te darbību, jo bieži vien izveidojas situācija, kad nav ieradies kvorums, ir ideāli, ja mēs esam sasaukuši kopsapulci, ir ieradies kvorums un ir pieņemti konkrētie lēmumi. Bet, ja cilvēki tiešām, ja mēs redzam, ka lielākoties nevēlas, nu, tad tā otrs ceļš ir attiecīga anketēšana veikta saskaņā normatīviem aktiem,
Un, nu, praksi rāda arī, viņi varbūt ir dažādi, bet nu, šādā veidā arī attiecīgi cilvēki varbūt ir nedaudz aktīvāki un ir gatavi sniegt savu atbildi par konkrēto lēmumu. Kas varbūt šeit izpaliek? Izpaliek varbūt vienam vai otram, ja ir sarežģīti jautājumi, izpratne par lietu būtību kā tādu, jo kopsapulcē pieņem, protams, varbūt arī visādi kašķi neizpratnes, bet tanī pašā laikā varbūt kopīgi tomēr rodās konstruktīvu sarunu un izpratni par vienām vai otrām darbībām. Kas ir būtiski? Būtiski ir tas, ka, ja arī ir pieņemts lēmums, tad lēmumu var apstrīdēt dzīvokļu īpašnieks, ceļot prasību tiesā. Tas nozīmē to, ja arī kāds, kurš vispār nevēlās ņemt dalību kvorumā un vispār nepiedalās lēmumu pieņemšanā, un ja viņš tiek informēts par konkrētiem lēmumiem, ko kvorums ir pieņems, viņam viņi ir saistoši. Bieži vien šo protestu citi izsaka ar to, ka viņi neapmaksā rēķinu, neapmaksā konkrētas pozīcijas. Nu, tad, kas viņiem būtu jāzina, ka šāda veida darbība nav protests. Protests var būt, ja ceļ attiecīgi prasība tiesā, ka nepiekrīt attiecīgi par to lēmumu, ko konkrētā mājas kvorums ir pieņēmis. Ja, bet attiecīgi viena indivīda neapmierinātība vai vairāku, tas vēl neko nenozīmē, jo ir jāsaprot, kad mēs dzīvojam daudz dzīvokļu dzīvojamā mājā, kur ir daudz dzīvokļu īpašnieku, un viņi tāpat laikā arī ir visi kopīpašnieki, un mums ir jāņem kopīgās, vairuma kopīgās intereses. Varam dzīvot privāti mājā, tur tad katrs var skatīties, ko darīt. Labot jumtu, nelabot jumtu vai kā savādāk. Nu, lūk, un arī ir tāda noris, kā kopsapūču noris, ja viņa reiz arī fiziski notiek, arī citreiz, kā es minēju, arī attiecībā uz dzīvokļu īpašnieku, respektīvi kooperatīviem, varbūt ir izpratne, kad īpašnieki nevar sasaukt, kopsapūci viņi var sasaukt. Nav tikai iniciators pārvaldnieks, var arī būt dzīvokļu īpašnieks, kur attiecīgi notiek konkrēta procedūra kopsapulces plānošana, tad notiek attiecīgi šī te organizēšana, ko var uzticēt arī pārvaldniekam, ja iniciātori ir dzīvokļu īpašnieki vai īpašnieks. Un tālāk pat būtiskākā lieta arī ikvienai darbībai, protams, ir šī te sapulces noris, kur ir svarīga lēmuma pieņemšana un pat būtiskākā pēc tam arī ir šī te lēmuma paziņošana, kā es minēju, patiecīgi pārējiem dzīvokļu īpašniekiem, kuri nav ieradušies uz konkrēto kopsapulci. Protams, nevar izveidoties arī situācija, ka katru mēnesi kāstēt vēlas, es vēlos kopsapulci un tagad lūdzu sasauksim. Par to arī jāsaprot, kad ir noteikts vairāk vai mazāk atrunāts skaits vai reizes, kad pārvaldnieks par konkrēto maksu ir gatavs sasaukt kopsapulci, bet par pārējām darbībām tad tas ir jāmaksā papildus, jo ir attiecīgi izdevumi, piemēram, kaut vai telpu izdevumi. Ja nav šīs telpas, viņi ir jāīrē, kādam par to ir jāmaksā, un varbūt vēl ir citi izdevumi, kuri ir nepieciešami šīs kopsapulces vadīšanai. Līdz ar to es pieņemu, ja katrs ik viens mēģinās, ja kāds ir iniciators kopsapulcē un īpašnieku vēlas, tādā veidā pārvaldnieks arī var veikt anketēšanu, apjautājoties, vai pārējie dzīvokļu īpašnieki piekrīt konkrētai kopsapulcē, jo kādam ir aktuāls jautājums par kādu aktuālu tēmu kā tādu. Tad, kas tad ir galu beigās jāņem vērā pie cenu veidošanas? Tad, kā jau es minēju, pati būtiskākā lieta, ar ko sākās, tas ir pārvaldīšanas uzdevums. Tālāk es rādīšu tos piemērus, ko slaidos ir grūti parādīt, tāpēc es jums vairāk tā izstāstīšu to lietas gaitu un pēc tam parādīšu to pamatu principu. Bet tas ir pamatā, tas ir pārvaldīšanas uzdevums, kurš ir jāveic, jāsaprot, kāda veida darbības tiks veikts un cik periodiski viena vai otra darbība, ja tās ir attiecīgi kaut kādas profilaks, kā viņas tiks veiktas. Vēl pie cenu veidošanas mums ir, protams, ir jāsaprot attiecīgi tā lieta, kādā stāvoklī ir konkrētā māja. Varbūt jauna māja, varbūt renovēta māja, varbūt māja, kurai nav veikts nekādas darbības, līdz ar to komunikācijas un konstrukcijas varbūt sliktā stāvoklī, varbūt daudz un dažādi neparedzēti izdevumi konkrētai šai te mājai.
būtiski, kas arī varētu teikt, reglamentē un nosaka vispār pārvaldīšanas centra veidošana arī ir normatīvā bāze. Mums ir vairāk ministra kabineta noteikumi, ko es tūlīt rādīšu tālāk. Arī ir likumi, kas to nosaka, un arī katrā ikvienā, varbūt parādīšu uz priekšu, katrā ikvienā pašvaldībā arī ir saistošie noteikumi, kur var mums noteikt vienu vai otru darbību, kas mums ir obligāti jādara. Kaut tā kā nu, pats būtiskākais ir varbūt ir tas, kad ir karogi jāaizskar, vai arī kad un cik gara var būt vispār zāle konkrētajā pašvaldībā, kāda ir pieļaujamā norma, jo ja viena vai otra darbība netiks veikta, tad var tikt sodīti dzīvokļu īpašnieki, ja viņi patiesībā šo te darbību nav uzticējuši pārvaldniekam. Diemžēl praksē bieži vien ir tā, kad vairāk par šo te lietu soda pārvaldnieku, bet tā īsti nebūtu pareizi, ja mēs skatāmies, kā tad ir galu beigās šis te pārvaldīšanas uzdevums. Ja viņš ir uzdevums uzticējis, tad, protams, tā ir pārvaldnieka atbildība. Ja viņa nav, tad tas būtu tā kā, nu, šī te soda sankcija jāpiemēro tālāk, respektīvi jāaizstāt dzīvokļu īpašniekiem. Lūk, līdz ar to mums ir vairākas liela virknē ministru kabineta noteikumu, kuri mums nosaka, kas mums ir jāievēro, kāds ir minimālās prasības attiecībā uz cenas veidošanu kā tādu. Tā kā mēs cenu veidojam ne uz mēnesi, bet lielāko ties, vismaz man šķiet, ka tā ir ierasts, kad rudenī sāk jau runāt un plānot nākamā gada apsaimniekošanas maksu pārvaldīšanas, vai arī šī te pārvaldīšanas cena paliek iepriekšējā gada līmenī, kādu viņa attiecīgi ir bijusi noteikti un tiek pārskatīts, vai tā ir adekvāta vai nav. Līdz ar to ir jāpieņem lēmumu jau uz nākamo gadu, bieži vien mums gadās tā, ka mums ir ļoti lielas izmaiņas nodokļu jomā, it sevišķi tieši, kad ir darba spēkam, tiek pievienot lielāki maksājumi, un tas kaut kādā brīdī var ietekmēt šo te cenas veidošanas, līdz ar to tas arī tā kā ir jāpatur prātā. Kā arī, protams, ir pārvaldīšanas pakalpojumu izmaksu situācija tirgu, varbūt ir kaut kāda viena vai otra pakalpojuma, kas patiešām dotajā brīdī tirgu ir daudz reizes izdevīgāk, varbūt vēl tālāk pastarpināt pirkt no kāda cita vai nu pārvaldnieka vai nu kāda cita uzņēmuma, kurš sniedz kādu konkrētu pakalpojumu veidu par daudz izdevīgāku cenu. Un, protams, dzīvojamās mājas īpašnieki maksāt spēju. Tā arī jāņem vērā, kā tomēr vairākums ir spējīgs un var veikt šos te norēķinus par konkrēto mājas pārvaldīšanu. Lūk, līdz ar to mēs varētu teikt, ka kad maksa veidojas pēc noteikta aprēķina algoritmu, ko nosaka likumi, ministra kabineta noteikuma, noslēgtais pārvaldīšanas līgums, kurā ir atrunāts un noteikts pārvaldīšanas uzdevums kā tāds. Viens no būtiskākajiem ministra kabineta noteikumiem, ja tā viņi varētu izcelt, ir numuru 905, kurš šeit ir parādīts tādā procedūrā, kas tad galu beigās arī notiek tad, kad mājai ir nepieciešama kāda renovācijas vai restaurācijas darbi. Un šī kontekstā arī ir savi ierobežojumi, un ierobežojums viennozīmīgi ir kā vienmēr dzīvokļu īpašnieku lēmums. Jo, ja mēs skatāmies pirmā darbība, tad tā ir vizuāla apsakošana, un to vienmēr vairāk vai mazāk, un tomēr to dar pats pārvaldnieks, kas viņam ir uzdots pārvaldīšanas uzdevumā, ir tur arī tiek noteikti, cik bieži tas tiek darīts, kādu veidu konstrukcijas un darbības, ar kādu periodi gada griezumā viņas tiek darītas. To var apvienot ar vizuālo un tehnisko apsakošanu, un ja ir redzami būtiski bojājumi, ko pārvaldnieks ir pamanījis, tad īpašniekiem ir jāpieņem lēmums par ekspertīzi, jo, kā mēs zinām, ekspertīze maksā naudu lētāk vai dārgāk, un tomēr, Un ja nav paredzēta nekāda veida uzkrājuma, vai arī, ja ir paredzēta vienalga dzīvokļa īpašnieka, lēmums ir tas, kas pasaka, vai šī ekspertīze ir vai nav jāveic. Bieži vien tiek arī viegliprātīgi pret šo te lēmumu attiecās, jo citiem šķiet varbūt prieš kam to vajag, bet tas ir tiešām nu, būtisks atzinums, lai tālāk zinātu, cik dziļa ir šī te problēma konkrētajā mājā.
Lūk, ja viss ir veiksmīgi izdevies, tad certificēts speciālists sastād apsekošanas atzinumu, kurā tad ir minēts, vai ir apmierinoši vai neapmierinoši. Ja ir neapmierinoši, to mēs saprotam ar to, ka ir jāveic kaut kādas konkrētas darbības, varbūt nekavējoties, varbūt šajā atzinumā ir pateicis, ka nu, šogad varbūt vēl ne, bet ja vēl pēc kāda gada vai kad ir jāveic kaut kādu konkrētas darbības šajā gadījumā. Pārvaldnieks tad pēc būtības viņam būtu jāveic anketēšana, cenu aptauju vai nu kāds ir attiecīgi konkrētais pārvaldnieks, ar kā, cik dziļi vai plaši viņš veic savu saimniecisko darbību. Proti, viņš sastāv tām renovācijā vai restaurācijas darbiem un piedāvājums par finansēšanu savotiem. Ja tām īpašnieki apstiprina, pārvaldnieks sastāda budžeta projektu un pārvaldīšanas darbu uzdevumu, tālāk dzīvokļu īpašnieks lēmumus un pārvaldīšanas darbu plānu un budžeta projektu, tad attiecīgi tālāk pārvaldnieks var veikt, un kā jau jūs varbūt vienu vai otru esat jau saskārušies, tad tā darbība ļoti veiksmīgi veicas. Būtiski ir tad, ja attiecīgi šīs darbības un principi tiek veikti un it sevišķi, ja tiešām tā ekspertīzes slēdziens norāda, kad ir jāveic konkrētas darbības un dzīvokļu īpašnieki nepieņem konkrētu lēmumu, tad būtiski ir zināt to, ka tā ir dzīvokļu īpašnieka atbildība. Attiecīgi, ja varētu vispār jautāt, vai drīkst kādu no ministra kabineta noteikumos vai attiecīgi likumā kādu no normām nepildīt, jā, protams, to drīkst, bet ja kaut kas šī gadījumā attiecīgi notiek, to, ko mēs arī skatījāmies, ir sevišķi, ja tas apdraud dzīvību vai arī tie ir pašvaldības saistošie noteikumi ar uzlikt sūta, tā ir dzīvokļu īpašnieka atbildība konkrēti par šo te darbības nepildīšanu kā tādu. Šeit mēs redzam apkopojumu vispār kādā veidā, kas tad mums ar savu dzīvokļu īpašumu un vispār ar daudz dzīvokļu dzīvojamo māju kopību vispār saistās kādu veidu izdevumu. Tad pirmais izdevumu dzīvokļu uzturēšanai, tie mums visiem ir pilnīgi skaidri, mums nav nekādi jautājumi, to mēs saprotam, katrs ik viens, kurš izvēlamies vai no internetu. Vai attiecīgi dzīvoklī ir elektrība, mēs saprotam, ka par to ir jāmaksā, un tas ir saistoši mums katram ikvienam. Kas lūdzu? Jā, šeit ir jālūdz, nāciet iekšā. Tas mums katram ikvienam saistoši, ir dažādi ar zemes nodokli, viņš varbūt iet caur pārvaldnieku vai tieši tiek piestādīts vai dzīvokļu apdrošināšana. Tās un vēl virkni varētu būt dažādi veidi izdevumi, tie mums ir visi saprotam. Tad nākamā tāda izdevuma suga, ja tā viņi varētu klasificēt komunālie pakalpojumi, tie ir visi veidi komunālie pakalpojumi, ko mēs saņemam kā nevis kā uz dzīvokli, bet uz pašu daudz dzīvokļu dzīvojamo māju, kā piemēram siltumenerģija, karstais ūdens, augstais, elektroenerģija, koplietošanas telpā un tam līdzīgi. Un tā ir tā nians, ko bieži vien mums ir ļoti grūti saprast to, kad šo te pakalpojumu tiešām piegādājas kopējo māju, kas arī attiecīgi sagādā vienu vai otru reizi mums problēmas. Ir sevišķi, kad sākās apkurs sezona, kad viena ir veikuši norēķina, cita nav veikuši norēķina. Un tad veidojās šī te situācija, kas patiesībā uz doto brīdi arī ir ļoti sāpīga. Manā skatījumā tas arī ir viens no tiem strupceļiem, ko pašā sākumā runājām, jo tā ir tā atbildība. Vai es esmu atbildīgs par to rēķinu, ko es saņemu, tur, kur es dzīvoju, kur es saņemu šo pakalpojumu, jo, kā jau daudz reizes ir runāts, aizjot uz veikalu, mēs to saprotam, bet, diemžēl, šādu veidu pakalpojumu saņemot, mēs to līdz galam nesaprotam. Un tā sāpīgākā lieta, kad mēs darām kaitējumu ne tikai sev, bet arī pārējiem, kur attiecīgi vēlas šo te pakalpojumu saņemt, un viņu nevar atdalīt. Ir dažādi risinājumi, kur vienā vai otrā mājā varbūt ir rast risinājumi, kaut arī par pašu siltumenerģiju, tur varbūt ir gāze un ir iespējami individuālie pieslēgumi un varbūt arī uz citiem pakalpojumiem, bet lielākoties šie te pakalpojumi ir jāsaprot kā viens liels kompleks, kas attiecās uz konkrēto daudzdzīvokļu dzīvojamo māju. Nu tad, ja šie pakalpojumi patiesībā pārvaldniekam, ja viņam ir pārvaldīšanas uzdevums uzdots un to, ko arī nosaka līgums, viņam ir jānodrošina, tas nozīmē tik daudz jānodrošina, kad ir noslēgta līguma, ir sagatavot viss,
komunikācijas, lai ir veikts visas darbības, lai šo pakalpojumu tīri fiziski varētu attiecīgi piegādāt šai konkrētai mājai, runāt tieši par komunikācijām. Bet, diemžēl, praksē mums izrādās tā, ka pārvaldnieks atbild ne tikai, lai nodrošinātu tādā izpratnē, bet arī viņam jārad risinājumu, finansiāli risinājumu, kā tad nodrošināt, lai šie te maksājumi tiktu veikti un nomaksāt arī par tiem, kur to nav veikuši. Un tas ir ļoti nepareizi, kas tā praksa ir izveidojusies tāda. Un kāds risinājums būs, nu to mēs vēl tikai varam redzēt, vai būs vai nebūs kāda veida likumdošanā izmaiņas attiecībā uz šo jautājumu, lai viņi tomēr varētu arī kaut kā veiksmīgi risināt. Nu tas, kas attiecīgi būtu skatījumā uz tādām fiziskām darbībām, ja mēs skatāmies pārvaldīšanas uzdevumā, kas ir obligāti veicamās darbības, tad viņas var iedalīt kā dzīvojamās mājas uzturēšanas izdevumu, kas arī ir minēta likumā, un pārvaldīšanas darba plānošana, kas ir uzskaitīti vairāk vai mazāk tās obligātās lietas, kas ir jāveic pārvaldniekam vadoties pēc pārvaldīšanas uzdevuma kā tāda. Un attiecīgi viena vai otra norma, kā piemēram dzīvojamās mājas sanitārā apkopi ir regulēta ar ministra kabineta noteikumiem, vai arī dzīvojamās mājas lietas vešana arī ir regulēta ar ministra kabineta noteikumiem, kur ir sīkāk un detalizētāk aprakstīts, kāda veida tad darbības ir vai nav konkrēti jāveic šajā te gadījumā. Lai izprastu to būtību, es tūlīt parādīšu to, ko mēs tikko pārunājām. Tad tās darbības, kas bija minētas iepriekšējā slaidā, tās obligātās darbības, tad uzskatā mēs varam iedalīt, ar ko patiesībā arī vajadzētu sākt dzīvokļu īpašniekiem, un manā skatījumā šāda veida informācijai būtu jābūt pieejamai pilnīgi ikvienam, lai vispār saprastu, tā varētu teikt, ka tāds saturādītājs vispār, ar ko tad mana māja vispār var saskārties ar kādu veidu darbībām, kas tad vispār kopumā ir vai nav jāveic. Un tad, izejot no šīta, ja tā viņi varētu saukt no saturādītāja, tad es varu skatīties, es to gribu, negribu, mūsu mājai ir vai mūsu mājai nav. Un es kā piemēram pieskāršos, tad varbūt tiem būtiskākiem, lai tām uzskatāmāk būtu, tad šeit ir izdalīta, piemēram, dzīvojamās mājas kopību mēsošās daļas un taisa piesaistītās zemes gabala sanitārā kopšana. Un kā piemēram redzam, 116 punkts ir zāles pļaušana, tad Rīgā ir noteikts, kad nevar būt garāk zāle par 20 cm. Un kas tad ir jādara dzīvokļu īpašniekiem, tad pēc būtības ir jāsaprot, ja mēs esam uzdevuši pārvaldniekam pārvaldīšanas uzdevumu zāli pļaut, varbūt sezonā tikai, nu, pieņemsim, 3 reizes, bet vasara ir bijusi ļoti zaļa un krāšņa, un zāle ir augusi ļoti gara, tad pārvaldnieks varbūt ir veicis šīs 3 reizes, par ko viņam ir uzdot šo periodiskumu. Bet pašvaldības policija var uzlikt sodu par to, ka nav pienācīgi ievērot šie te noteikumi saistošiem. Līdz ar to, un tad sākās jautājums, kuram tad galu beigās par šo te ir jāmaksā vai pārvaldniekam, vai tomēr dzīvokļu īpašniekiem. Un tās ir nians, kam patiesībā ir jāpievērš uzmanība, kur var attiecīgi tālāk uzlikt šo te sodu. Ja kādam interesē šie te uzskaitītie visi izdevumi, visas šīs te darbības, tad jūs man varat pēc tam pateikt, un es jums to visu varu nosūtīt, jo šeit ir garš diezgan tāds darbību klāsts, kas būtu vai nebūtu konkrētajā mājā, vispār ko būtu jāsaskarās. Kā piemēram, ja ir kāpņu telpas mitrā uzkopšana, ministra kabineta noteikuma numuru 906 nosaka neretākā vienu reizi nedēļā. Nu, es domāju, ka neviens neveic šo te normu lielākoties, man šķiet, neviens nepilda šo te normu. Varbūt jaunajos objektos, kur ir maksāt spējīgāki dzīvokļu īpašnieki, un te ir jautājums, a, ja vispār nemazgā kāpņu telpu? Jā, var nemazgāt kāpņu telpu, manā skatījumā arī vispār, bet tā ir paša dzīvokļu īpašnieku vēlme, vai viņiem patīk vai nepatīk, ja kāpņu telpa, piemēram, ir nesakopta, jā, vai respektīvi, vai tikai slaucīta, un
mazgāšana vispār nenotiek, vai arī kādas citas no šīm darbībām, kas šeit ir minēts, vai vispār ir nepieciešama kāpņu telpu griestu tīrīšana, vai vispār nepieciešama kāpņu telpu sienu mazgāšana. Un šīs ir tās visas darbības patiesībā, kas, ja skatāmies pirmreizē, ja tiek vispār veidota cena, pirmkārtām būtu jāaiziet cauri visām šīm darbībām un jāsaprot, vai viņas ir nepieciešamas, vai viņas ir nav nepieciešamas. Un viena vai otra darbība, kur mēs attiecīgi nevēlamies darīt, tad kas var būt par to, ja mēs viņu neveicam? Ja, tad iekštāpās, es teiktu, ja par kaut kas par uzkopšanu, protams, tādā gadījumā tā ir mūsu pašu vēlme, cik estētiski ir tas, vai mēs mazgājam vai nemazgājam logus un kaut kādas citas darbības veicams vai veicam ģenerālo uzkopšanu vai nē. Cita lieta, ja tas ir jau ārpusē, kur tas tomēr ietekmē jau attiecīgi ne tikai mūsu iekštāpās, bet arī citus cilvēkus, kas ir saistoši arī ar pašvaldību saistošiem likumiem, un tad jau tur ir jāskatās, kādas normas varam vai nevaram pildīt. Tad otrā lielākā grupa, kas var, ko mēs varam iedalīt ar dzīvojamās mājas tehniskā apkopa un remonti, tad šeit arī tiek noteiktas piedāvājumā ir kāda veida darbības, cik bieži būtu jāapsako un jāveic, ko arī nosaka ministra kabineta noteikuma numuru 907. Protams, uz komunikācijām, uz konstrukcijām, kas attiecās, tas būtu ieteicams tomēr ievērot šīs te normas. Tajā gadījumā patiešām, ja nav veikti vispār nekādu veidu renovācijas darbi, pat arī tad, ja ir ik pa laikam ir jāapsako un ir jāuzmana visu konstrukciju stāvoklis kā tāds. Gan par siltuma sistēmu tas attiecās, gan par elektroapgādes sistēmām. Un par mājas konstruktīviem elementiem. Trešā būtiskākā sadaļa ir mājas pārvaldīšanas pakalpojumi. Tie tad ir šie visi pakalpojumi, ko attiecīgi veic pārvaldnieks, veicot finanšu uzskaitu, maksājumu aprēķins un viss sīk ir aprakstīts, kādas vēl darbības patiesībā ir jāveic pārvaldniekam. Un juridiskie pakalpojumi, kur arī ir atrunāts veids vai neveids parādu piedziņu un tā tālāk, kāda veida darbības ir vai nav attiecīgi jāveic. Jo, ko arī nosaka likums ministra kabineta noteikumu par mājaslietas vešanu, tur arī ir vesela virkna darbība, kas patiesībā kādam ir jāveic un šīs darbības ir jāuzskaita. Un ceturtā lielākā sadaļa tad ir pārvaldnieka administratīvie izdevumi. Ja tādi attiecīgi viņi ir un tas tiek darīts, tad ir neparedzēti izdevumi ārkārtas gadījumiem, tad šī kā šinī uzskatāmajā paraugā, tad šī būtu tā sadaļa, kur attiecīgi tad tiek, respektīvi, ja tiek kāda veida darbība vai renovācijas vai restaurācijas, tad šeit arī tiek atrunāt vai nu šis ir rezerves fonds vai arī konkrēta darbība, ja ir pieņemts lēmums. Un šeit tad ir parādītās summas un izmaksas, kādas tad konkrētajā laika periodā ir nepieciešams darīt. Un pat beidzamā, kas arī pēc likuma patiesībā arī ir noteicis, ka pārvaldnieku peļņi ir jāuzrāda atsevišķi, ir, kas to uzrāda, ir, kas to neuzrāda, uzrāda to konkrētā pakalpojuma pozīcijā. Atšķirība varbūt ir tikai tāda, ka biedrība, tā kā viņa ir bezpeļņas organizācija, viņa tad peļņi kā tāda vispār neuzrādīt. Ja, tad viņa vairāk vai mazāk apkopo tikai un vienīgi šīs te visu izmaksu kopums, kas būtu jāveic. Vēl kā paraugu es ieteiktu tiešām, kas manā skatījumā ir ļoti labs, tie ir ministra kabineta noteikuma pielikumā, kas ir paraugs par obligātu veicamo dzīvojamos mājas uzturēšanas un apsaimniekošanas darbu plānotā ieņēma izdevuma tāme. Man šķiet, tas ir ļoti veik, šie noteikumi vispār pat pēc būtības ir nu, vairāk vai mazāk diezgan veiksmīgi, un tie, kā metodiskie norādījumi, manuprāt, ir ieteicami pilnīgi ikvienam izmantot, jo viens, kad ir šeit aprakstīti visi dati, kas ir saistoši ar konkrēto dzīvojamo māju, un tad šeit ir tā lieta, par ko jau es minēju, tad minēts, vai šis pakalpojums tiek vai netiek sniegt, šeit varbūt ir nedaudz... Nē, bet es gribētu teikt, ka te ir arī līdzīgi vai mazāk līdzīgi visties darbību kopums apkopot šinīte pārskatā, un tad šeit jau ir gatava izstrādāt forma, kurā tad var atzīmēt, kur pakalpojumu tad daram vai kur pakalpojumu nedaram, un tad izejot no tā, tad ir noteikti arī šis te periodiskums un darbības, kas ir vai nav jāveic par konkrētām šīm te
Nu, visizteiktāk manā skatījumā un būtiskāk tiešām ir tās komunikācijas, lai saprastu, cik tad bieži ir vai nav viņas jāapseko, vai arī kādu veidu darbības vai remontu ir jādara. Kā tad veidojās patiesībā tā cena? Cena veidojās, ja mēs paskatāmies šajos ministra kabineta noteikumos arī ir ļoti uzskatām parādīt šī formula, ko ik viens to arī var izmantot. Ja mēs zinām cenu kaut vai mēnesī kādu maksu vai gada maksu, un ja mēs visu šo te darbību kopumu apkopojam un zinām kopējo summu, tad ļoti viegli ir aprēķināt, proti, tad mēs zinām kopējo summu kā tādu, un dalam viņa ar dzīvojamās mājas dzīvokļu īpašumu kopējo platību. Nevis ar mājas, visas ar koplietošanas telfām, bet tieši ar dzīvojamās mājas dzīvokļu īpašumu kopējo platību. Un tādā veidā mēs gūstam šo te cenu uz vienu kvadrātmetru mēnesi maksājumā. Kā piemēram var parādīt šādu te tāmi, arī kurā tad arī ir veikta nekustamā īpašuma objekta ieņēmuma izdevuma gada tāme, un kur mēs jau varam redzēt, kur ir sastādīt konkrēti tāme, kā piemēram, ja paskatāmies otro sadaļu tehniskā profilakse, ir noteiktas darbības, piemēram, kuras tiek veiktas un cik bieži viņas tiek veiktas, tiek noteikta cena, cik par to uz vienu kvadrātmetru tas maksā, un kopējā summa gada griezumā. Protams, kad šīs te tāmas un uzskats materiāls var veidot dažādi būtiski, ir, lai visiem ikvienam ir saprotama šī te informācija, lai ir skaidrs šis te darba uzdevums, vai viņš tiek veikts vai netiek, lai ir skaidri izprotam šis te periodiskums, vai viņš tiek veikts nepārtraukti, vai tomēr viņš ir kaut kādā veidā ierobežots. Piemēram, nu labiekārtošana, ja mēs tā skatāmies, ja sētnieks veic mums darbību 5 reizes nedēļā, tad viņš veic viņus 5 reizes, ne 7 reizes. Ja? Tad tās divas reizes, tad viņš noteikti, nu, viņam ir brīvdiena. Ja? Protams, ir cita situācija, kas ir atrunāta, kas noteikti tad, ja uzsniegs sniegs, un tad šīs darbības tiek veicas savādāk. Vai arī, piemēram, kā minēja zāles pļaušana, tad šeit ir atrunāta šī konkrētā piemērā, tā tiek veikta divas reizes mēnesī. Ja? Tad līdz ar to ir uzdots pārvaldīšanas uzdevums konkrētam pārvaldniekam veikt šo te darbību divas reizes mēnesī. Trešā sadaļa ir labiekārtošana, ceturtā sadaļa tad ir avārijas dienesta pakalpojumi, kur arī tiek atrunātas šīs darbības, cik bieži vai kā attiecīgi un kādu veidu darbības tad tiek veiktas, respektīvi visbiežāk ir tā, kad avārijas dienas atbrauc un lokalizē šo te negadījumu, un tas ir tikai iekļauts, un tad attiecīgi par konkrēto remontu vai darbībām tad tiek lēmts tālāk, kas tad tiek darīts vai netiek darīts konkrētajā gadījumā kā tādā. Nu, ir situācijas, kad ir, piemēram, arī apsardzes pakalpojumi, ir mājās, kurā tas ir nepieciešams, ir, kur tas nav nepieciešams. Tad ir tālāk sadaļa rezerves fonds, tas var būt rezerves fonds, tas var būt respektīvi par renovāciju veiktiem maksājumiem, kas ir jāplāno bankai, vai arī kādu citu, vai tā ir konkrēti jau aprēķināta maksājuma sadaļa par konkrētu darbību, ko nākamajā gadā dzīvokļu īpašnieki ir pielēmuši darīt, un tad šeit jau ir parādīta konkrētas izmaksas pozīcijas, un viņas ir aprēķināts uz vienu kvadrātmetru, ņemot vērā, kāda ir kopējā summa. Un tad beigās ir apkopos cita gala beigās, kāda cena veidojās konkrētam dzīvokļu īpašniekam par vienu kvadrātmetru, kas viņam ir jāmaksā mēnesī. Lūk, līdz ar to varētu teikt, kad par cenas noteikšanas procesu viennozīmīgi, ja mēs skatāmies klasiskā izpratnē, tad cenas noteikšanas mērķu noskaidrošana mūsu gadījumā, tad tas attiecīgi attiecās uz šo te pārvaldīšanas uzdevumu. Vispirms ir tiešām jāizprot un jāsaprot šīs te darbības, kas konkrētajā mājā ir jāveic, cik bieži jāveic, un
man šķiet, ka tas būtu pats pirmais solis arī, kad patiešām ir tā, ja tā varētu teikt, jāsaspringst un jāpadomā. Jo ir tā attiecīgi darbības, kas ir ikdienas darbība, bet tomēr ir darbības, kas ir ilgtermiņa, par ko ir jādomā uz priekšu, kas tad labāk būtu konkrētai mājai šodien un kas būtu tomēr labāk arī pēc kādiem gadiem, 3 vai 4, jo es domāju, ka mēs savu dzīvesvietu arī nemainam katru gadu, tomēr domājam ilgtermiņā uz priekšu diezgan ilgi. Tad nākamais solis, protams, ir izmaksu datu vākšana, ir dažādi, ja mēs skatāmies, ja mēs sākam vispār kā tikko no nulles, tad mēs skatāmies, kā tad vispār tirgu ir piedāvājumi, mēs katram ikvienam varam nosūtīt šo te pārvaldīšanas uzdevumu, ko mēs esam izvēlējušies un apkopot šos te datus, ko viena vai otra kompānija vai viens vai otrs pārvaldnieks ir gatavs mums piedāvāt par attiecīgi par kādu šo te izmaksu. Tad mēs izvērtējam konkrēti šos te piedāvājumus. Protams, paskatāmies, ko dara arī, ja tā varētu, konkurences vai arī citiem daudzdzīvokļu dzīvokļu māju īpašniekiem, kāda ir viņa attiecīgā cena. Protams, vienmēr mēs tīri cilvēcīgi to cenšamies salīdzināt. Nu, un tad ir, protams, kopsapūts, kur mēs skatāmies cenu strateģisko izvēlu un tad pieņemam lēmumu par galu cenu kā tādu, kāda tiks noteikti nākamajam gadam. Un ieteikums vienmēr tomēr ir paredzēt izdevumus neparedzētiem izdevumiem, jo ļoti grūti ir prognozēt izdevumus kā tādus nākamajam gadam, it sevišķi, ja mums nav pārliecība par vienu vai otru komunikācijas stāvokli, jo varbūt situācija, kad pārvaldnieks nav nodrošināts ar konkrētiem naudas līdzekļiem, situācija ir kritiska, lēmumu pieņēmējus sasaukt, lai noritētu kvorums ir grūti, un tad patiesībā tas darbs rait nerit, un ir nevajadzīgi sastrēgumi un kreņķi nepatīkamas situācijas apusei, jo pārvaldnieks pēc būtības, nav nekāds, ja tā varētu teikt, ienaidnieks, viņš patiesībā ir pārvaldnieks, ir uzticamības personai, kurai pēc būtības būtu jābūt, ko dzīvokļu īpašnieki ir izvēlējušies savas mājas pārvaldīšanai, savu īpašumu pārvaldīšanai. Lūk, jautājumi, tas būtu arī viss? Vai kāda skaidrība, kaut kāda informācija bija? Saistoši un izpratni par tiem soļiem, jo man nav zinām jūsu auditoriju vai jūs esat dzīvokļu īpašnieki, vai arī jau esat kādas biedrības vai arī attiecīgi kādā citā kontekstā un jautājumu un izpratni par cenu veidošanu varētu būt dažāda. Vai ir jautājumi? Viss skaidrs. Laikam viss ir skaidrs, jā, varīgi, paldies. Kas nav skaidrs? Kā ir? Labi, varbūt tad pēc tam varēs pie Baibas pieiet atsevišķi. Paldies Baibai. Tagad vārds būs Nordea bankai. Viņa pastāstīs par to, ko piedāvā visas 4 bankas, kuras piedāvā šo pakalpojumu. Runāja, kad arī Latvijas Krājbanka piedāvājot siltināšanai kredīti. Atsakot vārds Inesei no Nordea bankas. Lūdzu. Piedāvā kredītus tieši daudzdzīvokļu māju renovācijai. Pati esmu no Nordea bankas. Mēs kā Nordea banka sākām piedāvāt šādu pakalpojumu, šādu kredītu tikai šī gada sākumā, tā kā esam jaunpienācēji, cik zināms, arī Krājbanka jau laikam šī mēneša laikā ir sākus piedāvāt arī šādu pašu produktu. Nu, attiecīgi Svedbanka, Sebanka un DNB ir jau ar lielāku pieredzi un savu pudu sāles jau apēduši šajā lauciņā. Tātad man prieks, kad es redzu kaut kādu interesi par, ka jums ir interesi par to, ka vispār renovēt savas mājas, vai esat sākuši par to domāt, vai esat jau tikuši kaut kādā fāzē, noteikti esat saskārušies un sākuši domāt ar jautājumu, kur ņemt naudu tam visam, jo nu, neviens neko pa velti nedara un naudiņa ir vajadzīga. Nu, tad attiecīgi ir vairākas iespējas, kur šo naudu ņemt. Protams, viss labākais un
visērtākais būtu pirmā iespēja to nofinansēt pa saviem līdzekļiem, bet laikam arī vismazāk iespējamais praksē, jo uzkrājumu, lai pilnvērtīgi veikt mājas renovāciju reti, kuram ir pietiekama apmērā, tad bankas piedāvā savu finansējumu papildus iespējams piesaistīt kādu līdzfinansējumu no pašvaldības vai no Eiropas fondiem. Ir arī ESCO programma, kas šeit nav minēta, par ko es saprotu, ka stāstīs nākamais runātājs pēc manīm. Bet nu tad mans mērķis jums ir pastāstīt par to, ko piedāvā bankas. Jāsaka, ka šiem aizdevumiem īstenībā ir, godīgi runājot, diezgan izdevīgi nosacījumi priekš dzīvokļu īpašniekiem, jo reti bankas piedāvā tādus aizdevumus, kur 100% apmērā no visa projekta izmaksām jums piedāvā nofinansēt, parasti tiek prasīt kādu līdzdalību. Attiecīgi šiem renovācijas projektiem bankas ir gatavs finansēt līdz pat visiem 100%. Protams, ja jums mājā ir uzkrājumi un jūs esat gatavi likt šajā projektā arī savu naudu līdzdalībā, tad viennozīmīgi tiek vērtēts kā pluss un ir tāda pozitīva tendence. Aizdevuma valūta lata eiro. Kaut kā praksē līdz šim ir bijis, kad laikam lielāko daļu tos kredītus ņem eiro valūtā, bet ieteiktu neaizmirst par latiem, jo īstenībā lati ir tā valūta, kurā jūs saņemiet kurā iedzīvotāji maksā par šiem te komunālajiem maksājumiem, apsaimniekošanas maksu un attiecīgi arī valūta, ar kuru norēķinās apsaimniekotājs tālāk. Ņemot aizdevumu latos, jūs ietaupat uz šīm konvertācijām, kas notiek, ja jūs aizdevumus paņēmuši eiro valūtā. Tā ka noteikti neaizmirstiet padomāt arī to. Uz doto brīdi ar latu procentu likums ir pietiekoši labas, īstenībā pat labākas kā eiro valūtai, bet nu, tā jau ir izvēle, kas paliek jums. Aizdevuma termiņš līdz pat 15 gadiem. Tātad īsāku droši, garāku būs grūti sarunāt. Vidējais termiņš, uz kādu parasti ņem šos aizdevumus, nu, no 10 līdz 15 gadiem tajā robežā arī ir, ja māja veic savu šo te pilno renovāciju, ja tie nav kādi mazi darbi, tad, nu, jo mazāki darbi, jo tas termiņš mēdz būt īsāks. Un, protams, likuma prasība, arī bankas prasība ir, lai vismaz 51% iedzīvotāju ir piekartuši, tad attiecīgi kredīti ņemšanai un apsaimniekošanas maksas palielināšanai. Lai gan precīzāk būtu teikt 50 plus 1 iedzīvotājs, bet atkarībā no bankas var prasīt arī lielāku šo te procentu, 60-70%, kā kuras bankas gadījumā, tas jau, ka jūs dosieties uz konkrētu banku, jums izstāstīs precīzāk. Un viens no ļoti būtiskiem noteikumiem un īstenībā, ar kuru pēdējā laikā sanāk vislielākās problēmas, tieši nodrošināt šo nosacījumu ir, kad parādiem par apsaimniekošanas maksām un komunālajiem maksājumiem nedrīkst pārsniegt šeit parādi 15% uz gada griezumā. Tas šāds noteikums ir bankām tāpēc, kad atmaksa aizdevuma notiek tīri no apsaimniekošanas maksas, ko maksā iedzīvotāji par apsaimniekotājiem, un ja jau ir sākotnēji redzams potenciāls problēmas, kad ir liels kavētā īpatsvars, nu tad tas tāds kā uzreiz signāls bankai, kad būs problēmas, un parasti šos te projektus tad izskata izteikti rūpīgāk. Protams, vienmēr ir kaut kādi izņēmumi, vienmēr ir kaut kādi attaisnojumi, jo ja jau ir varbūt tur kavētājs tajā mājā ir tikai viens un ir sastādījis lielu procentu un jau ir tiesvedība un ir jau zināms aptuveni, kā tas varētu beigties un ir, tā teikt, redzama gaisma tuneļa galā, tad nu, banka šo te var ņemt kā pozitīvu faktoru un izskatīt aizdevumu. Iespēja saņemot aizdevumu, jums ir arī izvēlēties, vai jūs vēlaties fiksēto vai mainīgo procentu likmi, drusku tālāk pastāstīšu sīkāk, pastāstīšu, kādas ir atšķirības starp šīm abām likmēm. Un aizdevums tiek atmaksāts, kā jau minēju, no apsaimniekošanas maksas, tad attiecīgi apsaimniekošanas maksa tiek palielināta.
par šo te aizdevuma daļu. Jums jau iepriekšējā runātāja Baibas, kas stāstīja par to, kā šī maksa veidojās, jau minēja, parādīja, kurā pozīcijā to, šo te kredītu likt iekšā, un kad viņi tāpatās, kā arī pārējos apsaimniekošanas maksas izdevums rēķina uz vienu dzīvojamās platības tieši kvadrātmetru. Un tātad šos te aizdevumus ņem nevis paši dzīvokļu īpašnieki, bet tad attiecīgi pilnvarotā persona, kas ir biedrība vai apsaimniekošanas uzņēmums vai nu, tā attiecīgi juridiskā persona, kuru dzīvokļu īpašnieki tad ir pilnvarojuši pārstāvēt viņu intereses, slēgt līgumus ar banku un runāt tad vienoties par šiem aizdevumu nosacījumiem. Un viens no tādiem mītiem, varbūt, kas ir šiem aizdevumiem par nodrošinājumā, tad netiek ķīlātas dzīvokļu īpašumu, netiek ņemta ķīlā vai koplietošanā esošās telpas vai jeb kāds īpašums, bet nodrošinājumā tiek ņemta tikai vienīgi debitoru parādi. Tas ir nākotnes naudas plūsma, jeb tā latviski runājot, tie ir tie maksājumi, kurus mājas iedzīvotāji maksā par apsaimniekošanas maksu katru mēnesi. Tātad reāli mājas iedzīvotājiem vajadzētu saprast, ka viņiem šī kredīta ņemšana nekādā ziņā neapgrūtina viņu rīcību ar viņiem piederošo dzīvokli. Tāpat tas nenozīmē, ka viņi nedrīkstēs šo dzīvokli pārdot, dāvināt vai jebkādīgi savādāk ar viņu rīkoties. Un šīs te saistības principā iet līdzi nevis šim te cilvēkam, tam reālajam īpašniekam, bet tam dzīvoklim. Nu, tādā veidā, ja jūs, piemēram, kāds no dzīvokļu īpašniekiem pārdod šo te īpašumu, tad attiecīgi tas, kurš nopērk, viņam jau ir saistoša šī te palielināta apsaimniekošanas maksa, šis te aizdevums. Un tātad šis te bankas sniegtais aizdevums nekādīgi neapgrūtina ar iespēja rīkoties ar savu īpašumu. Tad šeit ir tāda uzzīmēta vienkāršot schēma, kā parasti notiek sarunas ar banku. Tas skaistums visā tajā procesā ir tāds, ka jūs varat to darīt paralēli visiem pārējiem dokumentu gatavošanai, projekta sastādīšanai. Jūs varat jau paralēli sākt runāt ar banku. Jums nav jāsagaida no sākuma atbilde no lijas par līdzfinansējumu piešķiršanu. Parasti tas notiek, ka jūs izdomājat mājas iedzīvotāji, aktīvisti, apsaimniekotāji vai kas tad ir šis idejas iniciators, izdomā, ko darīt, apzina, kāda darba nepieciešama, cik tas varētu maksāt, aptaujā iedzīvotājus vai vispār tas ir interesanti un vispār par to ir jēga sākt runāt, ja atbilde ir pozitīva, tad droši dodaties uz banku, stāstiet bankai, ko jūs gribat, kāda ir jūsu vīzija, cik tas varētu maksāt. Un bankas darbinieks jau tad jums izstāstīs detalizētāk par dokumentiem, kā tas nepieciešams iesniegt par šo procesu, kā viņš notiksies. Ja jūs jau zināsiet summas, tad jums izreikinās maksājumu, kāds varētu būt jūsu konkrētajā gadījumā. Un pēc šīs te informācijas saņemšanas, tad rīkojiet kopsapulci, lemiet, sāciet gatavot visus dokumentus, ko jums banka ir paprasījusi, un iesniedziet viņus attiecīgi bankā. Tad banka izvērtēja iesniegtos dokumentus. Ja kāda papildus informācija vēl nepieciešama paprasa, jums viņu atcerieties, ka tas ir dialogs starp jums un banku, jo labāku, tas ir tāda kvalitatīvāk, precīzāka informācija, jūs sniegsiet bankai, jo ātrāk un iespējams pozitīvāks lēmums jums tiks pieņemts, jo nav noslēpums, ka viens no kritērijiem, ko bankas izvērtē, ir arī tas, cik atklāti jūs sniedzat informāciju un cik klients ir pretim nākošas bankai, tā ka runājiet. Protams, atcerieties arī to, ka visi bankā nav renovācijas speciālisti, visi kredītspeciālisti nav 100% guru šajā jomā, tāpēc saprotiet arī, ka tur kādreiz var būt vairāki jautājumi vai atkārtoti jautājumi par šo tēmu. Un pēc tam, kad banka ir pieņēmusi lēmumu,
ja lēmums ir pozitīvs, varat slēgt jau tālāk līgumus ar banku un sākt realizēt šo te projektu. Ko vēl gribēju piebilst, kad jūs nākat uz banku, ja jums nav sava kredīta speciālista, pie kura jūs jau vienmēr esat griezušies un nākuši, tad praktiskā lieta noteikti ieteiktu piezvanīt pirms tam vienoties par konsultāciju, jo šīs te konsultācijas parasti nu, par kādu stundu ir jārēķinās, kamēr jūs visu izrunāsiet, lai nav jāstāv rindā un jāgaida, tad noteikti iepriekš piezvaniet. Tad, kā jau redzējāt schēmā, nu, nav tas vienas dienas jautājums lēmumu pieņemt vidēji bankām. Bankai tas prasa nu, 2-3 nedēļas no dokumentu iesniegšanas, kamēr šis projekts tiek izanalizēts, izvērtēts un pieņemts lēmums. Ar to jums ir jārēķinās. Arī tajā brīdī, kad jūs runāsiet ar bankas darbinieku par iespējamiem šiem kredīta nosacījumiem, jums tiks piedāvāts grafiks, kādu jūs, un kuru jūs varēsiet izvēlēties. Bankas piedāvā vai nu vienmērīgo vai ilstošo grafiku. Atšķirība ir tāda, ka vienmērīgajā grafikā jūs maksājiet vienādu summu visu aizdevumu laiku plus mīnus nu, līdzvērtīgu summu. Savukārt ilstošajā jūs sākotnēji maksājat vairāk, un jums tas maksājums ik mēnesi nedaudz samazinās. Tas jau vairāk pēc jūsu vēlmēm. Nu, parasti šiem te renovācijas kredītiem izvēlās šo vienādo maksājumu, lai jūs varētu jau plānot, rēķināt, kādas šīs izmaksas būs, un jums būtu vieglāk sastādīt šo te apsaimniekošanas maksā ierēķināt to iekšā. Tāpat visas bankas piedāvā arī labvēlības periodu. Tas ir periods, ka jums nav jāmaksā apakaļ pamatsumma bankai, bet jūs maksājat tikai procentus. Šo labvēlības periodu parasti piedāvā uz to laiku, kamēr jūs veicēt renovācijas darbus, kamēr māja vēl nav nosiltināta, lai tikai tajā brīdī, ka jūs jau esat nosiltinājuši, dabūjuši šo te ieguvumu no savas siltās mājas, jūs sāktu maksāt atpakaļ arī pamatsumu. Un banka izmaksā šo te naudu parasti pa daļām, apmaksājot rēķinus, ko piestāda celtnieki, būvnieki. Vienmēr pēc certificēta būvuzrauga atzinuma saņemšanas, jo nu, nav noslēpums, un kad bankas darbiniekiem nu, nav pienākums un nav to zināšanu, bankas darbinieki nav certificēti būvuzraugi paši, tāpēc mēs šo pakalpojumu pieprasam, lai izdara cilvēki, kuri to māk un zina. Protams, tas nenozīmē, ka bankas darbinieki neliksies, nezinis par to, tāpat aizbrauks uz vietas, apskatīsies, kā jums ir veicies un apskatīsies, kā norit darbi, bet būvuzraugs tad būs tas, kurš pateiks, ka šie te darbi ir veikti kvalitatīvi, atbilst sastādītajam projektam un celtnieks ar savu darbu paveicis godam. Šīs te lietas, kas attiecas uz bankas aizdevumu izmaksu pa daļām, jums jau vajadzētu izrunāt sākumā ar bankas darbinieku, lai jau sastādot šo te aizdevumu līgumu ir skaidrs, kādās daļās, kā jūs ar celtnieku esat runājuši, kādās daļās šo te aizdevumu jūs plānojat saņemt, izmantot, vai būs nepieciešams avanss, vai būvnieku apmierina tas, ka jūs maksāsiet reāli pēc padarītajiem darbiem. Ja būs nepieciešams avanss, jūs ar būvnieku esat vienojušies par to, tad banka var piedāvāt arī maksāt avansā, bet nu, pretī tam tiks prasīt avans maksājuma garantiju. Tas ir arī, lai pasargātu jūsu intereses, ka tie darbi tik tiešām tiks izdarīti. Ja jums ir kādi jautājumi, droši prasiet uzreiz, pēc tam aizmirsīsies. Kā jau solīju, pastāstīšu drusku vairāk par fiksētajām un mainīgajām procentu likmēm. Tā ir lieta, ko banka jums nenoteiks, kādu likmi jums izvēlēties, bet to jūs varēsiet izvēlēties paši. Tātad fiksētā likme tiek... Fiksētā likme arī savā ziņā ir... mainīga, jo maksimums uz kādu periodu var nofiksēt ir 5 gadi, tātad attiecīgi, ja jūs ņemat aizdevumu uz 15 gadiem, tad jums tāpat ir jārēķinās, ka pēc 5 gadi šī te likme tiks mainīsies.
Likme mainās tāpēc, ka mainās naudas cena. Tāpat kā zelta cena mainās, tāpat kā akciju cenas mainās, tāpat arī mainās naudas cena. Tā ir cena, par kādu mēs aizņemamies naudu, lai viņu tālāk varētu aizdot jums. Nestāstīšu varbūt tik sīkas nianses par to, no kā viņa sastāv un kā viņa veidojās. Latvijas Bankas mājas lapā var redzēt, kā šī te procenta likme, kas ir attiecīgi apsaukta ar visādiem tādiem vārdiem kā Laibori, Rigibori, Eiribori un visi citi bori. Tur var redzēt, kā šīs te likmes ir mainījušās. Un tad attiecīgi izvēlēties, vai jūs vēlaties mainīgo, kas tad mainīsies attiecīgi reizi 3 mēnešos vai reizi 6 mēnešos, līdz ar to pakļaujot, uzņemoties uz sevi lielāku risku, ka šīs te procentu likmes svārstības jūs ietekmēs, vai arī fiksēt viņu uz ilgāku laiku, tādā gadījumā būtu pārliecinātiem, ka, piemēram, 5 gadu laikā jums šī likme nemainīsies. Protams, nofiksējot uz ilgāku laiku, jums jārēķinās, ka tā likme būs augstāka. Jo fiksētās likmes kā likums vienmēr ir augstākas nekā mainīgās likmes. Tieši šī riska dēļ, jo ja fiksētāja likmē risku uzņemās banka par šīm svārstībām, tad mainīgai to uzņematies jūs. Nu, tā, jā, droši. Ļoti labi. Nu. Dird, jā. Ja nomaksā 7 gados. Jā, ja 7 gados, nav obligāti jāvalk līdz tiem 10 gadiem. Nē, jūs droši varat nomaksāt šo aizdevumu ātrāk. Parasti praksa rāda, ka gadījumos, kad renovācijas darbi ir pabeigti, tad arī tiek aptaujāti dzīvokļu īpašnieki un viņiem tiek piedāvāts, tiek izreikināts, cik tas atlikušais aizdevums uz katru dzīvokli, cik ir tā daļa, attiecīgi rēķinot uz kvadrātmetriem. Un dzīvokļu īpašnieki var šo summu nomaksāt vienā maksājumā uzreiz, ja viņam ir tāda iespēja un pēc tam nemaksāt šo daļu, par kādu ir palielināt apsaimniekošanas maksa, ja jūs tā vienojieties. Iespējams, protams, ja jūs veidojat arī ja jūs paralēli kredīt maksājumiem esat uzkrājuši no apsaimniekošanas maksām arī uzkrājumu, kaut kādu jūs viņu varat nocēst pirms termiņa. Tāda iespēja, protams, ka pastāv un līdz ar to samazināt šo aizdevumu. Jo tur jau sanāk tā, jo ātrāk apmaksās, jo mazāk būs pārmaksa. Jo mazāk jūs samaksāsiet procentos, tieši tā, jo procentus jūs maksājat no summas, kāda jums ir atlikums aizdevuma. Tā kā. Tieši tā. Vēl kādi jautājumi? Labi, tātad, kā jau teicu, ar procentu likmēm, tām, kas ir šīs te mainīgās procentu likmes, jūs varat iepazīties Latvijas Bankas mājaslapā. Un, protams, arī katras no mūsu bankas mājaslapām šī informācija ir atrodama. Papildus šai te, kā nosauc naudas cenai, šim te boram tiek pievienota bankas pievienotā likme, kura tad ir tiek noteikti katram klientam individuāli. Tāpat kā, ja jums ir hipotekārais kredīts, tā tieši tāpatās arī katram klientam individuāli tiek piemērota likme. Šiem aizdevumiem tas ir, likme ir atkarīga, protams, no klienta, no tā, kāda jums ir bijusi maksājuma disciplīna, no tā, kādus darbus jūs esat plānojuši veikt, no tā, kādus jūs plānojat šos te ietaupījumus, no īstenībā ļoti daudziem faktoriem, kas tad... ko ta banka izvērtē. Tātad nepieciešamie dokumenti. Šeit ir tādos lielos blokos ieskicēts, protams, precīzāk jums konsultācijā ar banku, kad būsiet griezušies bankā, izskaidros jau detalizētāk, bet tādos lielos blokos tad jums noteikti pajautās īpašumtiesību apliecinošos dokumentus. Tas ir mājas zemes grāmatu, aizņēmēja juridiskos dokumentus, tad visus tos dokumentus, kas ir nepieciešami, lai atvērtu kontu bankā, tad izziņa no uzņēmuma reģistra, par uzņēmuma reģistrāciju, par parakstiesīgajām tad personām, kam ir pilnvars pārstāvēt šo te uzņēmumu vai šo te biedrību. Un
Tāpat arī pilna informācija par renovējumu ēku, kā arī par mājas dzīvokļu īpašniekiem. Noteikti būs nepieciešams saraksts ar dzīvokļu īpašniekiem, lai mēs redzam, kas tad ir, kas tad stāv aiz tā visu un kas tad maksās to aizdevumu. Tāpat tās bankai svarīgi ir, protams, mājas kvadratūra, stāvoklis un tā tālāk. Papildus ļoti svarīga informācija ir finanšu dokumenti. Ja uzņēmums jau ir darbojies apsaimniekotājs, tad tā būs vēsturiskie dokumenti, iepriekšējo gadu bilance, peļņas zaudējuma, aprēķins, naudas plūsma. Ja jums ir jauna biedrība, kas tikko tik nodibināta, tad, protams, šīs informācijas nebūs. Bet tāpat tās arī jaunām biedrībām var saņemt no iepriekšējā apsaimniekotāja pārskatus par to, kā dzīvokļu īpašnieki ir maksājuši, kāds viņiem ir kavējumu šis īpatsvars un šī informācija ir svarīga bankai aizdevuma izvērtēšanā. Tāpat tās arī mēs prasīsim nākotnes naudas plūsmu. Tas ir nu, tāds vienkāršots aprēķins par to, kā jūs esat rēķinājušies un kā jūs redzat, kāda būs šī naudas plūsma nākotnē pēc šīs renovācijas pabeigšanas. Tātad tur jāiekļauj informācija par to, cik jūs plānojat samazināt savus izdevumus uz siltumu, tad attiecīgi, cik jūs esat pēc šī konkrētā projekta plānojuši ietaupīt uz kvadrātmetru siltumu izmaksās, tad par cik plānojat palielināt apsaimniekošanas maksu, un tad attiecīgi vajadzētu tā, lai ar apsaimniekošanas maksu var nosekt gan visus nepieciešamos apsaimniekošanas izdevumus, gan arī aizdevumu. Nu, vēlams, protams, atstāt arī kaut kādu rezervīti, kā jau iepriekš stāstīja, priekš kādiem neparedzētiem izdevumiem. Tāpat tās arī bankā nepieciešams iesniegt renovācijas darbu aprakstu un tāmi, tātad šo projektu un tāmi. Tāpat tās arī līguma ar būvuzraugu, ar būvnieku, kurš jums veiks šo renovāciju. Jūs varat, protams, bankā iesniegt dokumentus vēl bez parakstiem, vēl, piemēram, šis līgums ar būvnieku var būt bez paraksta, ja jūs esat nolēmuši, ka jūs slēgsiet to līgumu tikai gadījumā, ja banka pasaka jums jā, kad mēs dosim kredītu, tad priekš izvērtēšanas pietiks ar vienkārši sagatavotu projektu šīta līguma, un tad līgumā ierakstīsim nosacījumu, kad līdz naudas izsniegšanai ir jābūt parakstītam tam līgumam un jābūt jāstājās spēkā. Protams, nav noslēpums, ka bankas arī skatās uz tiem būvniekiem, kas tas tāds ir, kas tas par uzņēmumu, kā viņam ir veicies iepriekšējos gadus, varbūt viņš jau ir ar pieredzi, un ja viņš ir pieredzi, tad ar kādu, un cerams, ka ar pozitīvu, jo nu, mums krīze ir izmācījusi, un ir daži piemēri, un varbūt daži netika labi sadarbība bijusi ar būvniekiem, ar kuriem mēs varbūt drusku skatīsimies, uz kuriem rūpīgāk. Un, protams, pēdējais, bet nu, nebūt ne mazāk svarīgais dokuments ir šis kopsapulces protokols, kur tad ir lēmums par to, kad iedzīvotāji grib un kad ņemt šo aizdevumu, grib renovēt māju, grib palielināt apsaimniekošanas maksu, ka tam visām piekrīt. Un kā jau minēju, ka tad vismaz 50 plus vienai balsī ir jābūt par šiem darbiem. Vairāk informācijas par visiem dokumentiem un par procesu var atrast katras bankas mājas lapā, nu, vai arī tad dodoties uz konkrētu filiālu. Un šeit tāda vienkāršota schēma, kā notiek naudas plūsma starp dzīvokļu īpašniekiem, apsaimniekotāju banku, un kā tiek slēgta līguma, tad attiecīgi dzīvokļu īpašnieks ir pilnvarojis ēkas apsaimniekotāju pārstāvēt viņa intereses. Ēkas apsaimniekotājs tālāk ar banku ir noslēdzis tad aizdevumu līgumu, ķīles līgumu, noslēdzis ar celtniekiem līgumus par celtniecības darbu paveikšanu, un tālāk dzīvokļu īpašnieki maksā apsaimniekošanas maksu apsaimniekotājiem, apsaimniekotājs noreikinās ar banku par aizdevumu,
paralēli šim, protams, norēķinās arī ar pārējiem kreditoriem, kas ir komunālo pakalpojumu sniedzēji, viss, kas ir par visu, par ko viņš ir atbildīgs samaksāt. Un banka tad šo tā aizdevumu, kā jau norādīts, izmaksā celtniecības uzņēmumam, apmaksājot šos te rēķinus, kā jau es stāstīju. Tālāk es parādīšu jums pāris pozitīvos piemērus par mājām, kuras jau ir nosiltinātas un kuras jau ir redzis savu reālo ieguvumu, bet varbūt, kamēr neesam tik tālu tikuši, ir kādi jautājumi. Iedzīvotāji grib paņemt kredītu, nu, grib nosiltināt gala sienas. Apsaimniekotājs nenāk kā garants, ko darīt iedzīvotājiem, bet viņi biedrību vēl nav gatavi taisīt. Nu, apsaimniekotājiem noteikti ir jāpiekrīt, ja jūs netaisiet biedrību, kas, protams, ir labākais un alternatīvais veids šajā brīdī, ka jūs pārņemiet šo iniciatīvu savās rokās, nu, apsaimniekotāji piespiest banka ņemt kredītu uz sevīm nevar, nu, Nav mums tādas iespējas, varbūt būtu labi, ja būtu, bet to mēs nevaram. Tā ir lieta, kas jums ir jāvienojās. Tad vai nu jūs vienojaties ar apsaimniekotāju par to, ka viņš ņem šo te aizdevumu uz jūsu māju, vai arī tad jūs dibinat biedrību. Vai varētu būt tāda iespēja, kad iedzīvotāji no pašvaldības dabū un garantu? Jūs garantiju varat saņemt, bet lai jūs saņemtu šo te aizdevumu, par ko es runāju, jums ir jāapvienojas un jums ir... Ko lūdzu? Tieši tā, ir jābūt banka, mums ir jābūt, kam aizdot, ar ko noslēgt līgumu, jo mēs nevaram slēgt ar katru mājas iedzīvotāju līgumu. Nu, principā, noteikti kaut kādos apstākļos varētu to izdarīt, bet tas nebūtu noteikti vērtīgi, un tas noteikti nebūtu šis kredīts, par ko mēs runājam, tad tie būtu kādi patēriņi kredīti katram iedzīvotājam, bet tas ir pilnīgi cits process, un tam mums būtu jāslēdzas ar katru iedzīvotāju savas līgumas, tāpēc nu, ir jābūt šai te pilnvarotējai personai, kuru tad iedzīvotāji ir pilnvarojuši, ņemt šo te aizdevumu, rīkot šo te renovāciju, nu, protams, šeit pilnvarotāja personā ir jāgrib to darīt. Ja viņi negribēs, tad nekas nenotiks. Labi, tad tālāk iedvesmojošie piemēri. Tātad šeit ir, jā, pazīstams mājas, saprotu, ka par šīm mājām jau runāts daudz un dikti. Šī ir manu kolēģu piemēri no citām bankām, jo mēs tā kā jau minēju, tikai šī gada sākumā sākām piedāvāt šāds kredīts, vēl tas viss prasa laika, vēl savus piemērus neesmu. Nav vēl beigušies šie te projekti. Tad šeit var redzēt... Inesa, ja drīkst piebilst, re, kur ir Valentīna, kura ir, tā ir viņas māja. Oh, ļoti jauki. Valentīna varbūt var kaut ko vairāk pastāstīt, tad mums attiecīgi. Ietaupījums 40%, tā ir? Nu, tā ir, jā, tieši tā. To tikai vajag visiem darīt, visiem to iesaku. Nu, viss, mēs jau trīs sezonas esam nodzīvojuši siltinātās mājās un ļoti labi. Iesākam ceturto. Tā, ka ļoti Prieks, labi. Prieks, ka ir tādi cilvēki, kas turpina, kas nav nolēduši rodas. Jā, tieši tā. Jā, tad attiecīgi var redzēt, ka šeit tā ikmēneša kredīta maksājums ir 42 latus kvadrātmetru, bet nu, tas atsver to, kas ir ietaupījums uz siltumu par, nu, attiecīgi uz vienu kvadrātmetru. Un papildus ieguvums, protams, ir jauna skaista māja, nenoliedzami dzīvokļu īpašuma vērtība ir cēlusies šajā mājā, tad attiecīgi, kā ar dzīvokļu īpašnieki ir ar lielāku, vērtīgāku dzīvokli palikuši pēc renovācijas. Un, protams, nenoliedzami faktors, kad ir patīkami dzīvot sakārtotā mājā. Es pieļauju, ka ir mainījies ar iedzīvotāju tāda domāšana attieksme, ka tā ir tiešām tava māja. Tātad vēl viens piemērs mums ir no Liepājas, kur arī var redzēt, ka ietaupījums ir tuvu 40%, rēķinot visu aizdevumu iekšā. Un Rīga,
45 dzīvokļu māja, un šeit arī ietaupījums jau rēķinot visu aizdevumu iekšā ir vairāk kā 30%. Tātad kopējās izmaksas dzīvoklim uz vienu kvadrātmetru samazinās par 30%. Neskatoties uz to, ka ir jāmaksā apakaļkredīts. Tātad, ui, pilnīgā tumsā palikām. Vai ir vēl kādi jautājumi? Ir jautājumi? Ja jautājumi nav? Ir jautājums. Ir, kur ir jautājums? Vai tiks izskatīts variants, ja mēs gribam siltināt saimnieciskā kārtā neliela divstāvu māja, kaut kur lauku reģionā, bez, šobrīd var siltināt bez tehniskā projekta, varbūt energo audits atkritīs, un bet saimnieciskā kārtā mēs iesniedzam šos papīrus visu tāmi, ja vajadzīgs tehnisko uzraugu, vai tāds variants tiks izskatīts, vai tas ir pilnīgi nereāli? Principā var tikt izskatīts tāds variants. Protams, nenoliedzami ir jābūt būvuzraugam, kurš novērtēs šo te kvalitāti. Bet tur ir jāskatās, ja jūs plānojat piesaistīt no Ligas līdzfinansējumu, kā tas iet kopā ar... Nē, bez Liga piesaistīt. Bez Liga līdzfinansējumu. Nu jā, tad iespēja izskatīt ir tādu lietu, tas nu, līdzīgi kā celt, tās paralēles varētu vilkt kā celt privātu māju. Jā. Tur, protams, nu, tādā variantā jums ir jābūt visiem dzīvokļu īpašniekiem, nu tā jāpiekrītam visam, jo lai tur nekādas problēmas nerastos, kad kāds kaut ko nu, apstrīd vai nepiekrīt, vai tas drusciņi. Skaidrs, paldies. Ja vairāk jautājumu nav, tad vārds Raivo Damkvicam, CRN ESCO, par tādu zvēru kā ESCO princips, ko tas nozīmē? Dien. Un kāds var jums, ko jums tas var dot mājas siltināšanā? Labvakar, dāmas un kungi! Prieks jūs redzēt šajā vēlajā vakarā. Dažas sejas esmu jau redzējis, man viņas ir pazīstamas. Priecājos, ka ir aktivitāte šajā sakarā. Mans uzdevums ir šodien pastāstīt jums par ESCO, kā tādu ESCO modeli, ESCO principu, kas tas tāds ir, un ieskicēt, ko mēs varam darīt šajā sakarā ar daudzdzīvokļu dzīvojamām ēkām. Uzdevums man ir grūts, tad, ka, diemžēl, vai par laimi, nezinu, tas priekš mums par laimi, priekš jums, diemžēl, mēs laikam esam pašlaik vienīgais uzņēmums Latvijā, kas piedāvā ESCO pakalpojumus daudzdzīvokļu mājām. Nezinu, ja ir konkurenti, tad... Man viņi nav zināmi, vismaz starp stabiliem uzņēmumiem man viņi nav zināmi. Starp jauniem uzņēmumiem jebkurš, kas saka, jebkurš, kas spēj to lietu pavilkt. Runājot par ESCO, es jums gribētu dažus vārdus vienkārši ieskicēt, kā tas ir radies un kas tas ir pa zvēru. Jo, principā, lai to visu saprastu, ir vajadzīgs mazliet vēstures. Un tādēļ es vienu slaidu atļāvos no jūsu laika patērēt, uztaisot tādu nelielu pārskatu, kas ir ESCO un ko tas nozīmē. Tātad ESCO koncepts kā tāds ir radies gana sen, praktiski 30 gadus pagātnē, varbūt pat vairāk kā 30 gadus Amerikas Savienotajās valstīs. Tas bija tad, kad bija enerģetiskā krīze. Enerģetiskā krīze tad gan Skandināvija pāršalts, gan Amerika, praktiski visas lielās attīstītās valsts. Un pat par pirmo ESCO līguma tādu konceptu, realizēto ESCO līgumu, uzskata Teksasā uzņēmuma Time Energy piedāvājumu saviem klientiem. Uzņēmums Time Energy ražoja tātad apgaismas iekārtām sensorus. Nu, ja es pareizi sapratu to visu vēsturisko background, tad tie ir vienkārši izslēgšanās sensori, kustībnieki tā saucamie latviski. Kustības sensori, kas izslēdz apgaismu, tad, kad jūs tur nesat. Klienti, bija grūtība šiem uzņēmumam vienkārši šīs te enerģija taupošās iekārtas pārdot saviem klientiem, jo neviens neticē, ka tur būs reāls ietaupījums.
Un tad kompānija pieņēma tādu stratēģiju, ka viņi šīs te iekārtas dos par velti, uzstādīs par velti par saviem līdzekļiem klientam, bet vienlaicīgi viņi dos līgumu, tad, kura rezultātā uzņēmums saņem procentu no ietaupītā. Tātad, ja ietaupījums ir, tad mums pienākās procents no tā. Ja ietaupījums nav, nu, tad mēs esam izķiņķelējuši savu naudu un jums vēl pa velti sensors uzstādījuši. Šis ir visa ESCO koncepta pati būtība. Šādu te principu mēs izmantojam arī daudz dzīvokļu māju renovācijai. Tad es mēģināju to uzrakstīt saviem vārdiem, neskatoties nevienā grāmatā, kā es to saprotu, un es uzskatu, ka klasiski tas varētu būt privātu subjektu, tātad taiskaitā komersantu, uzņēmumu, SIA, savstarpējā vienošanās, nolūkā gūt enerģijas ietaupījumus. Un varbūt arī kaut kāds cits papildus labumus. Ļoti liela līdzība te ir ar koncesijām, ja kāds ir dzirdējis. Ja? Tātad koncesija, kas ir privāta uzņēmuma vienošanās ar valsti vairāk vai ar pašvaldību. Bet šeit sanāk privātā uzņēmuma vienošanās ar privātu īpašnieku. ASV, cik man zināms, es skatījos pavecus datus, ir milzīgs tirgus, 80 miljārdi dolāru gadā apmēram uz šāda tipa pakalpojumiem. Bet šie pakalpojumi noņēmē ir galvenokārt valsts institūcijas un tā saucamie, kas, nu, kā lai pasaka, utilities, tas ir slimnīcas, kultūras iestādes, tam līdzīgi un tādā garā. Ir bijis kaut kāds 80. Gados vai 90. Nemaldos viens projekts mēģinājums uztaisīt tādu pilotiņu Latvijā, tas bija par apgaismojumu, un, ja pareizi atceros, tad tas bija par vainu sporta akadēmiju vai sporta zāle vai kaut kas apmēram uz to puses, tas detaļas, diemžēl, pašlaik no galvas tā uzreiz neatceros. Un, starp citu, šis projekts bija sekmīgs. Bet, nu, viņš bija ar elektrību saistībā, ar elektrību un ar apgaismojumu. Ja mēs ejam specifiski daudz dzīvokļu dzīvojamo māju sektorā, kurā mēs strādājam, klasiski ir divas iespējas, kā cilvēki renovē savas dzīvojamās mājas. Man ir jāsaka, ka es vairāk, teiksim, šīs te klasiskās iespējas nezinu. Viens variants, ka jums ir uzkrājums, un jūs to izmantojat dzīvojamās mājas vai nu renovācijai, pārbūvē, siltināšanai, visiem darbiem, ko jūs uzskatāt par nepieciešamiem. Otrs variants ir, kā kolēģi, partneri, konkurenti izstāstīja iepriekš, tad tas ir kredīts, kuru jūs ņemat uz noteiktiem nosacījumiem. Protams, šeit abos variantos pašlaik jūs vēl varat piesaistīt Eiropas Savienības finansējumu, par ko ir šis stāsts, bet jebkurā gadījumā jums ir vajadzīgi jāizvēlās viens no šiem te diviem variantiem. Par uzkrājumiem parasti daudz dzīvokļu mājās mana pieredze rāda, viņi ir no plus 10 tūkstošiem latu, kas ir ļoti skaistā labā mājā, līdz mīnus 20 tūkstošiem latu, kas ir man konkrēti piemēra Salaspilī un CSIS, kur parāds ir 20 tūkstoši lat apmēram par pakalpojumiem. Bet, nu, tas ir, kā saka, un tur, es domāju, tāda māja, kur ir 20 tūkstoši latu parāds, tur jau ir krietni stipri banka, ļoti, ļoti stipri domās, vai viņi dos kredītu vēl kādu. Trešā iespēja, tas, par ko es domāju, par to, ko es gribu jums šodien stāstīt, tas ir šis te ESCO pieeja, enerģijas servisu uzņēmuma pieeja. Uzreiz ir jāpasaka, kas tas nav. Pirms es saku, kas tas ir. Jo cilvēki domā, ka viņi operē ar šo jēdzienu tāpat ar kredītu. Tas nav naudas summa. Jūs pie bankas ejat aizņemties noteiktu naudas summu, kuru jūs pēc tam atdožat ar procentiem. ESCO gadījumā šāda summa vispār nepastāv. Nav nekāds lielums, ko jūs varat atdot. Nu, labi, tīri juridiski tāds ir, bet praktiski mēs pa tādu termini nerunājam. Protams, ir iespēja izbēgt arī ESCO līgumu, no, samaksājot kaut kādu, teiksim, investēto ar kaut kādu, teiksim, nu, interešu procentu vai kaut ko tam līdzīgu. Bet normāli, ja tas ir ilglaicīgs līgums, mēs nerunājam par to, ka viens dzīvoklis, piemēram, var apmaksāt visu, tā kā bankai visu izsniegto kredītu, Un būt brīvs no saistībām. ESCO līgums, principā, tas ir līgums uz daļēju uz mājas naudas plūsmu. Kolektīvs līgums uz mājas naudas plūsmu. Un otra lieta, kas ir lieli maldi, ESCO līgums nav mājas siltināšana. Jums bija ļoti labi piemēri ar veiksmīgiem siltināšanas projektiem. ESCO ir tāds
ilgstošs process, tas ir pakalpojums. Tas nebeidzās ar to, kad būvnieks ir novācis sastatnes no mājas. Tas nozīmē, ka ESCO uzņēmums iet līdzi šai mājai laiku gaitā, un viņš skatās, kādas problēmas ir, kur mēs vēl kaut ko varam ietaupīt, ko mēs varam uzlabot. Tas ir tāds ilgstošs sadarbība, varētu teikt. Un vienmēr es esmu uzsvēris, cilvēki baidās no tā vārda, bet tas vienmēr jāpasaka. ESCO ir biznes. Tas ir privāts investors, nāk ar saviem naudas līdzekļiem jūsu mājā, un viņš nopelna, un viņam ir jānopelna, jo vienīgā jēga, lai dibinātu uzņēmumu vai lai dibinātu banku, ir uzņēmuma peļņa. Jautājums vienkārši, cik tā peļņa ir liela, un vai viņi ir saprātīgi, un vai viņi pieņēmam tie nosacījumi visām pusēm iesaistītējām. Tātad ļoti primitīvi un ļoti rupi pamēģināšu izskaidrot visu ESCO principu, trīs teikumos. Es uz šito strādājos apmēram pusotru gadu, lai nonāk līdz trīs teikumiem, nevairāk. Ko mēs darām? Mēs nokāpjam jūsu mājas pagrabā tur, kur ir siltummezgls. Un nofiksējam, cik jūsu māja ir patērējusi iepriekšējā gada laikā. Instrumentāls mērījums. Skatāmies, cik siltums skaitītājs ir par gadu notikšķinājis. Nu, praksē tas notiek pie kaut vai pēc apsaimniekotāju pierakstiem. Līguma ceļā mēs vienojamies ar mājas dzīvokļu īpašniekiem, ka viņi apmaksās, turpinās apmaksāt šo pašu ciparu, kas ir pirmajā punktā. Un mājas renovāciju mēs veicam par velti. Jā, tātad, pastāstīšu. Pirmais jautājums, kas ir neizteiktais jautājums, ko vienmēr visi cilvēki jautā, ir, nu, vai pareizāk sakot, komentārs, ka bezmaksas siers ir tikai peļu lamatās un otrajai pelē vēl piedevām. Bet tas ir tādā gadījumā, ja jūs neņemat vērā tos pirmos divus punktus. Jā, ja mēs vienojamies par pirmajiem diviem punktiem, ko es jums nosaucu, tad pēdējais punkts ir paties. Ja jūs ņemat vērā pirmos divus punktus, tad, ka mēs aprēķinām reālo patēriņu, kad mēs vienojamies, ka tiks viņš apmaksāt, turpinās apmaksāt māju, tad trešais punkts arī ir paties. Latvijā, redziet, tas jūsu jautājums par gadiem, ja man ir jāatbild kā ESCO, nevis kā RENESCO pārstāvim, kā ESCO pārstāvim, tad man jāuzdod uzreiz jautājums, ko jūs gribat izdarīt šai mājai. Jo tikai no tā ir atkarīgs, cik ilgas gadus būs šis te ESCO līgums. Kādas ir investīcijas, kuras jūs vēlaties savā mājā ieguldīt? Jo jūs no iedzīvotāju viedokļa jūs pieejat tā, teiksim, cik ilgi man būs saistības. Bet pareizi būtu jāiet, kas jūs mājai nepieciešams. Viņai ir struktūrāls problēmas, vai viņai vajag nosiltināt tikai, vai viņiem nomainīt visus inženiertīklus, nomainīt logus, izremontēt kāpņu telpas. Tas viss ir, nu, kā sacīt jāsaka. Es pieņemu, un tālāk es runāšu prezentācijā par to, ka būs ESCO uzņēmumi drīzumā, kas piedāvās ļoti īsus vai saprātīgi īsus šos te atmaksāšanās periodus. Bet tas noteikti vienmēr būs saistīts ar kaut kādiem kompromisiem uz kvalitāti. Ja jūs paskatieties standartizēt sēks energoauditu, ja jums ir nonācis kādreiz rokā energoaudits, tad jūs redzat, ka visu energoefektivitātes pasākumu atmaksāšanās laiks ir, piemēram, 15 vai 17 gadi. Es esmu redzējis arī 19 un 22 gadus. Nu, tas ir, ja visu māju uzskaits kā konfekti. Bankas pārstāv droši vien, ka zina to, vai ne? Jā. Tas ir paties vienā gadījumā, ne, divos gadījumos. Jums ir vai nu kabatā čemodāniņša naudu, vai nu jums ir bagāts, kā saka, cilvēks, kas vienkārši var nolikt šo naudu priekšā. Tiklīdz energoauditos atmaksāšanās periodos netiek ņemti vērā banku procenti. Tas ir absolūtā nauda pašlaik, kas jums ir nepieciešama šīs lietas uztaisīšanai. Atmaksāšanās periods ir, piemēram, 15 gadi.
Tiklīdz jūs pieliksiet šim te pasākumam naudas cenu klāt, atmaksāšanās periods ies uzreiz 17, 19 un vairāk gadi. Bet, lai atbildētu tieši uz jūsu jautājumu, mēs esam aprēķinājuši mūsu uzņēmumu piedāvājumu aizgan labi, ka mēs piedāvājam slēgt līgumu uz 20 gadiem. Tas ir standarts, ko praktiski jebkurā Latvijā esoša māja var... lielākā daļa renovācija šajā laikā atmaksājās. Tā mēs vismaz uzskatām. Tātad otrajā punktiņā jūs vienojaties par patēriņu un nofiksējiet viņu nevis naudās, bet cilvēku patēriņā, vai ne? Vienīgi pareizi, absolūti precīzi. Tātad, ja mainās energoresursu cena, tad tā ir apdrošināšanas polise jūsu biznesa. Pilnīgi pareizi. Fiksēts kilovatos. Jautājums, vai tā ir apdrošināšanas polise, bet jā, jūs esat pilnīgi pareizi sapratis, tā ir kilovata, mēs fiksējam kilovatstundas, megavatstundas, kas tiek patērētas uz māju, jo jūs saprotiet paši, ja mēs ejam uz līgumu, uz ilglaicīgiem līgumiem, tad dēļ jebkādu globālo krīžu rezultātā, mēs varam brīvi pēc kādiem 5 gadiem varbūt pareizināt enerģijas cenu ar 2. Neviens ESCO uzņēmums šādu apdrošināšanas polisi iedzīvotājiem nekad neizsniegs. Tā arī nav ESCO būtība. Es veicu aprēķinu savai mājai, ja? Pieņemsim, apkuras sezonā cilvēki maksā 700 lati pa apkuras sezonu samaksā. Šeit rakstīts, kad patēriņi gada laikā, un tas, to viņi maksās visus tos 20 gadus, pieņemsim, to 700 latus. Labi, plus mīnus gāze paliks dārgāk tā, tad viņi maksās virs 700 lati jau. Protams. Attiecīgi gāzenē. Bet pēc maniem aprēķiniem savai mājai veicot renovāciju, man tas izmaksās uz vienu dzīvokli apmēram 2000 lati. Vai ir izdevīgi cilvēkam maksāt 20 gadus konstantu tos 700 latus, vai labāk tos 2000 nomaksāt tur tajos 5, 6, 7 vai 10 gados. Un vēl tos 10 gadus jau viņš jau maksās ekonomiju. Redzēt, tā ir lieta, kas ir jāvienojās gan dzīvokļu īpašniekiem, gan ESCO uzņēmumā. Tādēļ, ka es jums pateikšu vēl vien, būs tālāk slaidos tas, ko es vēlos pastāstīt, bet pats īsiem vārdiem ir princips tāds. Jums vajag saprast, vai jūs to vēlaties, tādu pieeju, bet ESCO uzņēmums, tā kā tas ir privāts uzņēmums, viņam ir pilnīgi tiesības arī atteikties veikt kādas ēkas renovāciju, ja viņi redz, ka vienkārši energoefektivitātes pasākumi neatmaksājās šajā laikā, ko viņi, kā saka, var piedāvāt. Tas ir jāsaprot, tas ir tīri matemātiski. Ja jūs gribat tīri matemātiski, es jums varu pateikt tā, ka pastāv ļoti liela iespēja, ja māja pati ir spējīga vienoties, paņemt bankā kredītu patiešo, kvalitatīvi veikt renovācijas darbus, ka tīri matemātiski finansiāli viņiem tas var sanākt izdevīgāk. Bet šeit ir ļoti daudz beti attiecībā uz to, vai viņi spēja vienoties, vai viņi spēja noticēt saviem kaimiņiem, vai viņi spēja pietiekoši daudz speciālistus piesaistīt, kvalificētus speciālistus būvuzraugus, apmaksāt viņus, un vai viņi spēja vienoties, ka, teiksim, tie pasākumi būs vismaz tikpat kvalitatīvi, kā veic to ESCO uzņēmums. Jo, piemēram, mūsu renovācijās mēs tiecamies uz lielumu vismaz 50% ietaupījums. Vismaz. Principā mums tas arī ir izdevies mūsu projektos līdz šim. Pēc reāliem cipariem tas tā sanāk.
Tad, kad mājas pašas veic renovāciju, vismaz man no bankām ir tāda informācija, ka vidējais ietaupījums ir 25, 35 līdz 40%. Jā, ir atsevišķi gadījumi, ko bankas pārstāv prezentē, kas ir vēl lielāks ietaupījums. Tad ļoti apsveicu šīs mājas un man ir par viņām prieks. Jā, jo tur ir pēc pēdējiem arī aprēķiniem ejot caur Eiropu un ņemot pat taisno māju kredītu bankai, gandrīz vai daudz, tur ir apdrošināšana un kas tur tie procenti sakrājās un beigās, ļoti liela summa jāapmaksā bankai, ja cilvēki var paņemt pa taisno, biedrība, pa taisno uz banku kredītu. Tas ir izdevīgāk iedzīvotājiem, tas ir viens. Un vēl jūs kā ESCO nākat kā apsaimniekotājs. Nē. Ne. Jūs to māju, kas uzpasais, lai tā māja darbotos? Labi, ejam tālāk prezentācijā, es jums parādīšu, ja nav iebildumu. Jā, bet principā tur ir atbildes uz šiem jautājumiem. Tātad, es vēl gribēju ilustrēt vienkārši šo te, es kaut piemēram, tīri ilustratīvi, jā. Mēs droši vien, ka varam iedomāties, ka mums ir divas ēkas blakus, viena otrai, par pilnīgi identiskiem patēriņu datiem. Tātad šeit ir piemērņēmts ēkas Valmierā, 36 dzīvokļu mājas, 467. Sērija, un viņas pieņemsim, ka abas tērē 400 MWh. Uz otro ēku atnāk ESCO uzņēmums un piedāvā veikt renovāciju, kā es teicu, bez maksas. Rezultātā ēka vairs netērēs 400 MWh, bet mums ir izdevies sanākt 50% ietaupījums, tas ir 200 MWh. Bet tā kā šis te ietaupījums ir panākts ar ESCO finansējumu, ESCO firma ir tā, kas saņem šo te labumu no ietaupījumu, un iedzīvotāji vienmēr turpinās maksāt par šīm te pašām 400 MWh. Rezultātā. Ja? Tas nozīmē, ja ESCO uzņēmums strādā ekstrēmi labi, varbūt viņam būs nevis 50%, bet viņam būs 60% ietaupījums. Cipars uzreiz ir lielāks, tad ESCO uzņēmums saņem vairāk naudas. Ja viņi strādā slikti, ietaupījums varbūt ir mazāks, tikai 40%. Iedzīvotājiem, jebkurā gadījumā ir glābšanas riņķis, viņi nemaksās vairāk kā nerenovēta ēka. Nu tā, apmēram tas princips ir. Kas ir tas, ko mēs garantējam? Es pārliekšu vienam slaidam. Kas ir tas, ko iedzīvotājs saņem reāli? Ne tikai to, ka ēka ir saglabāta varbūt, bet iedzīvotājs saņem garantiju par to, ka viņa mājoklī būs 21,5 grādi, piemēram, uzgadījumā, vai cita temperatūra, ko nosaka pats ESCO uzņēmums, par ko var vienoties ar iedzīvotāju, karstais ūdens atbilstošā kvalitātē, un kas ir pats būtiskākais, tas ir tas, kam jūs daļai arī pieskārāties jautājumos, ir tas, ko ESCO uzņēmums uzstāda ēkā, tie, kas ir energoefektivitātes pasākumi, faktiski ēkas dzīvokļu īpašnieki iegūst šo pasākumu garantiju, uz visu līguma darbības laiku. Tas ir dabiski, jo uzņēmumam ir interesanti uzturēt šos te iespējami labākā kvalitātē. Tātad šos pasākumus. Vai tas ir karstā ūdens cirkulācijas sistēma, tie ir sūkņi, tie ir siltummaiņi, tie ir tātad siltinājums, siltumizolācija, tie ir logi aizvērti un tā tālāk un tā joprojām un tā joprojām. Jo jūs saprotiet, tā ir tā lieta, no kā uzņēmums gūst savu ieņēmumu. Tas ir vienīgais no kā. Mēģiniet. Jautājums. Naudu jūs saņemat no apsaimniekotāja mājas, ja? Jā, normālā ceļā, jā. Piemēram, tur ir biedrība, kurā ir savs grāmatēts, savs pārvaldnieks, un vienu brīdi viņi paliek maksāt nespējīgi, un jūs mājā esat ieguldījuši, pieņemsim, Principā, šajos gadījumos tātad līgumā ir noteikts, ka
mums ir tiesības jebkurā gadījumā uz naudas plūsmu no mājas. Gluži tāpat kā bankai, kad viņi jums izsniedz kredītu, viņai ir tiesības uz naudas plūsmu. Tas nozīmē, ka ESCO uzņēmums, ja ir šāda avārijas situācija, arī ir tiesīgs saņemt, pats piestādīt rēķins patiešo dzīvokļu īpašniekiem un saņemt šo te maksājumu. Tā ir tāda normāla situācija. Kā jūs vienosieties ar pastāvošo apsaimnieku, tā jau, lai viņš jums piegādātu karsto ūdeni 45-55 dzīvokļi? Mēs to paši nodrošinām. Kā jūs varat to nodrošināt, ja nāk no katlumājas uz šo māju pakalpojums? Nu, ir viena katlumāja uz piecām mājām. Viena māja ir biedrība, viņi paņēma ESCO. Tagad tai mājai, kā jūs nodrošināt šo pakalpojumu ar apsaimniekotāju? Jo viņi piegādā konkrētus. Nē. Gluži tā nav. Siltumu piegādās siltuma ražotājs un ir noteikts, teiksim, jau sākotnēji ar siltuma ražotājiem ir atrunātas tātad šīs te temperatūras, kādās viņš piegādā turbgaits siltumnesēju. Tas, kas ir mājā, kas notiek, mēs principā būvējam savu sistēmu. Mēs līdz ar mājas renovāciju, tad ESCO uzņēmums visticamāk, ja, protams, nav tā, ka tā sistēma ir pilnīgi lietojama un kvalitatīva un atbilstoša. ESCO uzņēmums tad sākot no mājas ievada būvē savu iekšējo siltuma apgādes sistēmu. Un līdz ar to šī sistēma vienkārši tiek aprēķināta tādos apjomos, lai viņi varētu nodrošināt šīs te komforta prasības. Tas ir vienkāršākā lieta visā šajā pasākumā. Tātad, ja ir nemaksāšanas gadījumi, tad pret viņiem vēršās normāli normatīvos aktos noteiktajā kārtībā. Nu, mums vēl nav tādas pieredzes, ka būtu nonākuši līdz kaut kādiem ekstrēmiem tiesām vai līdz kaut kādām dzīvokļu apķīlāšanām vai tiesu izpildīšanām. Lai gan es zinu, ka tajās pašvaldībās, kurās mēs strādājam, apsaimniekotāji jau ir tiesas procesus pabeiguši un ir atsevišķi nemaksātāji, ļaunprātīgie nemaksātāji, kas ir, acīm redzot, nu, tie dzīvokļi ir izsolīti vai izpildīti, tiesu izpildīti. Nē, principā var teikt, ka nav. Varētu būt fiziska nianse, tā kā tas ir praktiski, nu, privāta uzņēmuma investīcija, tad mēs neesam tik pielaidīgi kā vienkārši pašvaldības uzņēmums attiecībā uz šīm lietām. Jā. Ir pašvaldības, kur ir cilvēki, kas nemaksā gadiem ilgi, un viņus tikai tā nu, pakrata pirkstiņu tikai un viss. ESCO uzņēmums, tā kā tas ir nu, praktiski zināmā mērā biznesa projekts, tad noteikti ESCO uzņēmums būs neatlaidīgāks pret parādniekiem, bet tas arī viss, nu, pārējais viss notiek normatīvos aktos noteiktā kārtībā. Nē, tas atkal ir pēc normatīviem aktiem. Ir lietas, ko jūs varat atslēgt cilvēkam, ir lietas, ko jūs nevarat. Jā, ir vesela buķeta saistība, kas mums ir ar apsaimniekotājiem, kas ESCO uzņēmumu ar apsaimniekotājiem, jo apsaimniekošana tas nav ESCO biznesis. Mēs nekļūstam par apsaimniekotāju mājas. Ja ir līgums, tad var. Mums ir līgums ar kopsapulci. Tad kopsapulce? Nē. Nē. Tātad ir... Jebkurus lēmumus par mājas renovāciju vai par līgumu parakstīšanu, tātad par piegādēm, par mājas, nu, par investīcijām mājā ir tiesīga lēmt mājas īpašnieku kopību. Tātad tas, ko ESCO uzņēmums dara, viņš piedalās mājas kopsapulcē, prezentē savu risinājumu ēkas renovācijai, kvalitātes garantijas, teiksim, līguma projektus, praktiski visu dokumentāciju, kas priekš tā ir nepieciešama, mājas dzīvokļu īpašnieki šajā kopsapulcē pieņem lēmumu un deleģē personu, kas viņu vārdā paraksta enerģijas servisa līgumu. Nu, tāda ir tā kārtība. Tas ir vismaz, cik tā mums ir juristi skaidrojuši, tad Latvijas Republikā tas ir pilnīgi normāli, pilnīgi pieņemam un tādas lietas darīt drīkst.
Gribēju parādīt vēl vienu slaidu, tātad pasākumi, ko mēs veicam. Kā jūs saprotiet, tad ESCO dzīvo tikai no enerģijas ietaupījuma, no tās daļas, kas tiek ietaupīta. Ir, tātad tas nozīmē, ka mēs neveicam galas sienu siltināšanu tikai. Tas nav ESCO biznesa vai, teiksim, tikai bēniņus nosiltināt. Tas ir būvniecības firmas biznesa un tad ir mājai jāņem kredīts, ja viņi to vēlās tādu vienkārši vienu pasākumu. ESCO uzņēmums cenšas renovāciju veikt vienā paņēmienā, kompleksi un, kā es esmu uzrakstījis, bez kompromisiem. Tas nozīmē, ka māja tiek siltināta no visām pusēm, siltināta ar tādiem materiāliem, kuriem mēs uzskatām, ka viņi kalpos 20 gadus un vairāk. Veikta tiek inženiersistēma renovācija, tiek uzstādīti, piemēram, termoregulātori uz radiatoriem, tiek balansēti stāvvadi, atrisināts visādas cirkulācijas problēmas, pārplānots, ja nepieciešams. Tiek darīt arī tādi pret enerģijas taupīšanu vērsti pasākumi kā ventilācijas iebūvēšana logos, jo, teiksim, ja tas ir labs ESCO uzņēmums, viņš uzskata, ka nu, mājas jāsaglabā, lai būtu tie klienti tos 20 gadus, piemēram, lai viņi neaiziet pa pieskardēļu mukora. Ir pasākumi, ko vēl var veikt. Praktiski ir tā, pateicoties tam, ka ir iespēja pieejams pašlaik Eiropas Savienības finansējums. Ir lieliski iespēja veikt pasākumus, kas nav tieši energotaupības pasākumu mājās, bet kas var, nu, kas ir nepieciešama mājai vispār kā tādai. Tas ir visādi kāpņu telpu remonti, teiksim, loģiju vairogi. Jūs saprotiet, no energoefektivitātes viedokļa tas nedod nekā peiku. Tas ir vienkārši mājas izskats, mājas, teiksim, saglabāšana, kā saka, preces paskats, tad jumts, ventilācija, tam līdzīgas lietas. Varu pateikt tā, ja nebūtu šīta Eiropas Savienības finansējuma, ko mēs arī, principā, izmantojam, un ne tikai Eiropas Savienības finansējuma savā darbībā, tad šīs te lietas, tās ir, nu, jūs saprotiet, ar energo taupību, tad viņām nekāda sakara nav. Tas ir patīkam klientiem, tas ir tas, pa ko pensionāri vienmēr priecājas, ka kārbiņa telpa ir izremontēta, ja, bet funkcionāli tas ir ļoti, ļoti mazs labums. Protams, protams. Es domāju, ka tad mēs mēģināsim izstrādāt alternatīvu piedāvājumu ēkai. Tātad, ja ir runa par mūsu uzņēmumu, es visu laiku cenšos runāt par ESCO modeli, bet jūs man visu laiku uzdodat par manu uzņēmumu jautājumu. Tātad, mēs esam veikuši renovāciju divās ēkās, pašlaik pabeiguši, tas ir Viestura, Gaujas ielā 13 Valmierā un Kovārņa ielā 31 Cēsīs, bet pašlaik vēl notiek renovācija 5 mājās Cēsīs. Pēc ESCO modeļa, jā. Nē, es neteiktu gan. Kā kura? Redziet, kas ir pa lietu. Kad mājā ir 8-10 dzīvokļi, tad es piekrītu kungam. Nav nekāda problēma sanākt kopā, vienoties, davai daram to, paņemam šo, un varbūt pat ar kredītu jums tas sanāks kaut kādā mērā pat izdevīgāk nekā piesaistīt Eiropas Savienības finansējumu pat. Jo tur ir Eiropas Savienības finansējumu arī pietiekoši strikti nosacījumi. Bet, ja mēs runājam par māju, 180 dzīvokļi, kā ja mēs tad esam, teiksim, kontaktējušies ar dažām mājām citās republikas pilsētās. Es nezinu, tas ir jāprasa ekonomikas ministrijas pārstāvē, vai ir kaut viena 180-200 dzīvokļu ēka, kas vispār ir nosiltināta Latvijā. Jo es vienkārši iedomājos, ka ir viedokļi tik daudz, un iedzīvotājiem, dzīvokļu īpašniekiem neticība ir tik liela,
Mēs esam aprēķinājuši, ka renovācijas izmaksas šādai ēkai pārsniec 500-600 tūkstošus latu. Pilna renovācija, kvalitatīva renovācija ar labiem materiāliem. Juri, ir ka bija kā tik liela māja? Jā, un šīs mājas ir tās, kas varētu tieši izmantot ESCO modeli, jo jūs saprotiet, ka iekšēji iedzīvotāji viņiem ir ļoti grūti vienoties par šo lietu. Raivo, ja varat atnāc uz ēpastu jautājumus, vai ESCO princips darbojas, ja māja grib saņemt Eiropas finansējumu un kam šajā gadījumā paliek 50%, ko atgriežu lijā? Nu, tam, kas saglabās siltumu. Tas, kas veic renovāciju un tas, kas saglabā siltumu. Nu, tad atbildot tieši droši vien, ka ESCO uzņēmumam. Jā, jā. Tātad, praktiski, kas tiek prasīts no ēkas dzīvokļu īpašniekiem? Viņiem jāpasaka, ka viņiem der šis modelis, ka viņi ir gatavi uzticēt renovāciju ESCO uzņēmumam, ka viņi grib ar to strādāt, un tad viņi izvirza no sava vidus vislabāk, ja tās ir kompetentas personas, kas tālāk jau tās personas, kam viņi uzticās, paši īpašnieku uzticās, ja, kas slēdz līgumu mājas īpašnieku vārdā ar ESCO uzņēmumu. Jo, teiksim, nu, mēs, protams, dodam, ESCO uzņēmums dod līdz visus savus līgumus pētīšanai, mājai, saprast, iepazīties un tā tālāk. Bet vislabākais modelis ir tāds, ka māja deleģē, nu, piemēram, vai mājas padomi, vai jebkurus kompetences cilvēks, kam viņi uzticās šī līguma noslēgšanai. Un, starp citu, es varu pateikt, tā matemātika nav nekāda augstākā matemātika. Tā ir pietiekoši vienkārša lieta, ko ar pamat matemātikas vai grāmatvedības zināšanām cilvēks var izsekot līdzi un saprast. Man ir uzreiz, es gribu jūs apbēdināt drīkst. Ir tā, ka es jau pieminēju savā prezentācijā, ka ir ESCO, tas ir privāts finansējums, tas ir komersants, kas investē mājā naudu. Un priekš ESCO uzņēmumu tas ir izšķiroši, kādā mājā viņš investē. Jūs saprotiet, un kurā vietā viņš investē. No projekta sagatavošanas viedokļa 180 dzīvokļu māja un 8 dzīvokļu māja pilnīgi viens un tas pats. Visa dokumentācija ir viens un tas pats. Nu, labi, tur mēs varam runāt par lētāku, dārgāku projektu un par mazliet vairāk parakstiem šajā te visā, nu, renovācijas lēmumu pieņemšanas procesā, bet pēc būtības laiks, investīcija un vispārējais, kas jāiegūt projekta sagatavošanā, ir pilnīgi vienāda. Līdz ar to, es domāju, jebkura mēs ko uzņēmumu, tā skaitā mūsēm, tā skaitā tiem, kas radīsies pēc mums nākotnē, ir interesanti strādāt ar lielām mājām. Tas ir pirmais. Otrais, ja jūs uzdevāt pareizus jautājumus, tad ko mēs fiksējam pēc būtības ar līgumu? Mēs fiksējam enerģijas patēriņu. Tātad enerģijas daudzumu, ko māja vidēji patērē gada laikā. Līdz ar to vienmēr ir izdevīgi strādāt pilsētās, kur enerģijas cena ir augstāka. Bet, lai jūs nepārprastu, jums iedzīvotājiem arī ir izdevīgi veikt renovāciju tikai tad, ja enerģijas cena ir pietiekoši augsta. Ir vesela virkne pilsēta, teiksim, es ļoti labi saprotu pašvaldības, kas veic sociālo funkciju, un kuru interesēs ir, teiksim, pazemināt šos te maksājumus par siltumu savā pašvaldībā. Bet, jūs saprotiet, tas automātiski samazina interesi par siltināšanu, interesi par renovāciju. Jo renovācija, principā, uz ko viņi atpelnās? Viņi atpelnās uz siltumu ietaupījumiem. Ja ir dārgs siltums, renovācija atpelnās labi, ja ir lēts siltums, renovācija atpelnās slikti. Un varbūt pat tāda situācija, ka ir finansiāli un tīri matemātiski izdevīgāk, tā kā padomju laikos, ka mēs nevis veicam sarežģītu mājas siltināšanas procesu, bet vienkārši pie vietējās katlenes nogāžam papildus veselu vagonu ar oglēm. Tas būs lētāk nākošos 10 gadus, nekā mēģināt sarežģīt inženieru inovāciju ceļā renovēt savu ēku.
Tā kā tāda iespēja arī pastāv. Tā, nu, vēl, protams, ir tāda relatīvi, ja jūs interesē tāda relatīva informācija, ka ir Latvijā tās viegli renovējamās ēkas un grūti renovējamās ēkas. Tās, kas ir viegli renovējamās, tās šie te paneļu bloki, kur ļoti viegli ir veikt siltumizolāciju, renovāciju, kur viņi parasti nav pārmērīgi nolietojušies. Tad tā ir lietuviešu projekts, es saprotu, ka ir piemērs. Un ir, teiksim, 467. Sērija, 602. Sērija, tās ir mājas, kur renovācija ir relatīvi vienkārša un nav pārmērīgi dārga uz vienu kvadrātmetru. Protams, cita opera ir tā saucamās dārgās mājas, kas ir 103. Sērija un viņas modifikācijas. Jo tur, ja es pareizi saskaitītu, ieejas mezglā, viena ir 7 durvis kopumā. Nu, dažādas, uz pagrabu, uz kāpņu telpu, tur, nu, tā, teiksim, 7 durvis, ja katras durvis maksā 300 latus, tad 2100 lati, tā kā noklab. Tā kā tā ir lieta, kas būtu jāņem vērā arī iedzīvotājiem, ka viņi veica savu māju renovāciju. Ja mēs runājām par ESCO principā, nevis par RENESCO, bet par ESCO uzņēmumiem kā tādiem, gribēju ar jums padalīties par vienu lietu, kas ir būtiska. Es ticu, ka nākotnē, ņemot vērā visas Amerikas tendences un Eiropas Savienības tendences, ESCO uzņēmumi vairosies. Viņi būs. Un es saradzu zināmus draudus daudzdzīvokļu māju sektorā un vispār daudzdzīvokļu, nu, vispār mājokļu sektorā ESCO uzņēmumiem, jo vienkārši man ir gadījies būt Vīnē, Eiropas Savienības vienā no tādām darba grupām par ESCO. Un es redzu divas lietas, no kā vajadzētu uzmanīties dzīvokļu īpašniekiem un no kā vajadzētu uzmanīties arī, teiksim, no pāraugošajām, vadošajām institūcijām un ministrijām, ja viņas grib kontrolēt šo te būvniecības ESCO un tā tālāk procesu. Un viena lieta ir tāda, tirgus, jeb dzīvokļu īpašnieki, brēc pēc īstermiņa risinājumiem. Tātad dzīvokļu īpašnieks, tas ir tas, ko jūs arī uzdevāt jautājumu, a varbūt var īsāku periodu? Var! Bet tad labi, mēs neliekam minerālu vati uz jūsu mājas, uzliekam 5 cm putaplastu. Nu, var, būs lētāk, krietni lētāk, ātrāk atmaksāsies mums, mēs ātrāk aiziesim no jūsu mājas. Bet vai jums tas būs labāk? Tas ir jautājums. Mēs varam ielikt nevis, teiksim, nu, kaut kādā tur apkursa sistēmā, nevis vara caurulis, mēs varam ielikt kaut kādas plastmasas PVC līmējumās caurulis. Var. Jautājums, vai tas jums ir izdevīgi, vai jūs to vēlaties, vai būs tā, ka jūs māja pēc tam nebūs jārenovē pēc tam vēlreiz, kad ESCO būs aizvācies. Nu, tas ir, izdarīt to var, bet jautājums vienkārši, vai jūs esat no tā ieguvēji. Nu, tas ir viens variants. Klasisks piemērs ir celtniecības uzņēmumi. Jā? Celtniecības uzņēmumam teoretiski ir liela iespēja kļūt par ESCO uzņēmumu. Viņš varētu arī pēc tiem pašiem principiem, ja viņam pietiekoši daudz resursu, viņš pēc tiem pašiem principiem varētu piedāvāt renovācijas mājām. Ja? Bet jūs zināt, kāda ir celtniecības objektu kvalitāte Latvijā pēdējos gados bijusi? Nu, vismaz kāda ir viņas slava? Ja? Nu, tas ir paša īpašnieka lēmums. Cerams, ka īpašnieks spēs pieņemt pamatot to lēmumu. Un otra lieta, kas iezīmējās interesanti, bija kolēģi no Čehijas. Viņiem arī ir daži aktīvi tāda cilvēku dombiedru grupa, kas aktīvi virza Čehijā šo te ESCO ideju. Un ir tā, ka viņi paši nonākuši zināmās pretrunās. Ir iespēja, piemēram, ka viens ESCO uzņēmums veic kaut kādu renovāciju jūsu mājā, bet otrs ESCO uzņēmums, piemēram, uzstāda jūsu mājā jaunu alternatīvu apkursu iekārtu. Un tad jautājums ir, kurš ietaupījums ir kuram? Ja mēs neņemam to māju kompleksi kā nu, vienu projektu, ja, tad no pasīviem līdz aktīviem energoefektivitātes pasākumiem, tad tur ir, nu tā sanāk, kā saka, viens ESCO nosiltina vienu cauruli, otrs ESCO otru cauruli, un tad abi divplēšās par to, kurš saņem to ietaupījumu. Un mēģina pierādīt, kuram tas ietaupījums pareizāks. Tā kā manā skatījumā riski. Man viens jautājums. Jā, nu stāstiet. Es nekādīgi nevaru pa tiem
ja, ņem pēc gada patērētās enerģijas. Ja, jā. Sakarā ar to, ka gāze paliks arvien dārgāk un dārgāk, tātad nākošu ziemu jau apkuras, nu pieņemsim, patēriņš būs vēl lielāks. Protams. Tātad ņemsim pēc pēdējā gada. Un viņš palielināsies, un cilvēki konstanti maksās, pieņemsim tos 15 gadus šīs ziemas patēriņu enerģijas. Nē, nē. Varbūt es ja mēs maksā, nē, nu es saprotu tā, ja maksāja tos 700 latus, tātad nākošos entos gadus jūs maksāsiet tos 700 latus. Tas, ko es jums... Nē, nē, nē. Tie nav lati, tie nav lati, tie ir megavats stundas gadā. Tas, ko jūs maksājat, ir atkarīgs no siltuma cenas tajā pašvaldībā. Fiksējās tikai mājas patēriņš, tas ir siltuma skaitītāja dati. Un piedāvājam, šis, ko es jums pastāstīju, tas ir vienkāršots, ļoti vienkāršots princips. Faktiski līgums tiek bāzēts uz datiem, kas ir energoaudita dati. Energoaudits tiek veikts atbilstoši ministra kabineta noteikumiem, viņu veic certificēts energoauditors, un tur faktiski iet iekšā dati par pēdējiem 3, 4, varbūt pat 5 gadiem. Un tiek, šie dati tiek interpretēti pret tā saucamo standarta gadu, tātad ņemot vērā ārā gaisa temperatūras katru gadu. Tā kā faktiski tas ir, tie ir objekti, tas ir objektīvais mājas patēriņa cipars. Tam ar siltuma cenu pašvaldībā tam nav nekāda sakara. Tas, kas ir jūsu risks, jā, risks ir tas, ka ir nu, iespēja, ka nākošajos gados tas siltuma cena pieaugs, un viņi visticamāk arī pieaugs. Tas ir pilnīgi normāli. Jā, pilnīgi pareizi. Ir vēl tāda lieta, protams, ka nu, mūsu uzņēmums, piemēram, piedāvā arī savās, teiksim, dārgajās pilsētās, kur siltuma cena ir augsta, mēs varam pat atļauties piedāvāt zinām atlaidi, zinām, protams, protams. Jā, tātad, Tad iedzīvotājs iegūst renovētu māju un pat vēl maksā nedaudz mazāk nekā kaimiņš. Jā. Mēs zinām, jā. Izņemot to, ka mēs nezinām, cik maksās siltums nākošajos gados. Mēs arī to nezinām. No interneta divi jautājumi, no e-pastā, ienāca e-pastā divi jautājumi. Tātad pirmais jautājums ir, kā var pārliecināties par ka uzņēmam labo slavu? Gan pēdiņās ielikts, bet nu... Nu, un otrs jautājums, varbūt arī zināmā kontekstā, kā vērtē savu uzņēmumu salīdzinām ar citiem pasaulē, iespējas lielums pieredze, spēja nodrošināt finansējumu mājā. Tā, par labo slavu. Pierādījumu tam, ka ar jūsu māju būs tieši tā labi un nesavādāk, pierādīt to nav iespējams. Jūs varat, jūs varat izprast principu, pēc kā uzņēmums darbojās, un jūs varat noticēt. Vai nenoticēt? Ja jūs nenoticat, tad labāk neparakstīt līgumu. Tas ir tas, ko es gribētu teikt. Ja jūs noticiet, vai arī ja jūs vēlētos noticēt, var aizbraukt pie, uz tiem objektiem, kas mums ir pabeigti, tad kontaktēties ar mums, aizbraukt, paskatīties, kā tur izskatās, kas tur notiek, vai cilvēki ir apmierināti, vai arī atrast kādu, kas ir neapmierināts, tāda vienmēr būs, un izvērtēt paši izdarīt secinājumus, jo tas ir tāpat kā par kukuļu došanu. Pierādīt, ka es nedodu kukuļus, ir ļoti grūti, praktiski neiespējami. Ja kādu izdodas pieķert, ka viņš dod kukuļus, tad tas jau ir pierādīts fakts. Otra lieta, kā vērtē uzņēmumu. Mēs esam, sākotnē mēs bijām Nīderlandes, kompānijas Zona Energija meitas uzņēmums Latvijā. Mātas uzņēmums nodarbojās ar bišķi progresu otru pusi, viņi nevis siltina mājas, bet piedāvā ēkām alternatīvas siltumavotus. Ir ļoti grūti vērtēt, mēs it kā pašlaik neveicam pārrobežu
teiksim, sadarbību, kaut kādu izplešanos. Mēs darbojamies Latvijā, un kā, jūs, kā jau es jums teicu, mēs darbojamies limitētā ēku skaitā pašlaik. Mums ir kopumā 7 ēkas, kurām mums ir līguma attiecības. Es domāju, ka šī nozara ir ļoti perspektīva. Man, mums ir palaimējis, ka mēs esam pirmie Latvijā, kas kaut ko tādu ir uzsākuši tik plašā apjomā. Bet ir pārāk arī spriestu salīdzināt ar pasauli mūsu. Mēs esam pašā ceļa sākumā. Ir normatīvo aktu, teiksim, zināmas problēmas, kaut kādas, teiksim, normatīvo aktu, teiksim, kas nav vienkārši paredzēta tā desko, ka privātais ar privāto var vienoties, nav paredzēts, jā, nav regulējums šai lietai nekāds. Tas ir viss vēl lieta, kas, nu, tas viss ceļš, kas vēl jāiet ir. Grūti labāk novērtēt to visu pasākumu. Ir uzreiz vēl viens jautājums. Jā, lūdzu. Ja mājā iespējami vairāk alternatīvi apkuras veidu gāzi un šķelda, kā es kā uzņēmums skatīsies uz apkuras veidu maiņu atkarībā no izcenojumiem? Redziet, te ir vēl viena lieta būtiska, ko mēs, kas man jāsaka potenciāliem klientiem. Mājas dzīvokļu īpašniekiem ir jāsaprot, ka mēs investējam savus līdzekļus, tātad ESKO uzņēmums, labi, teorētiski ESKO uzņēmums investē savus līdzekļus jūsu mājā, līdz ar to viņš pieņem faktiski lēmumus, kā šī nauda tiks izmantota. Protams, neatkāpjoties no būnormatīviem, neatkāpjoties no pārējiem visiem normatīviem aktiem un neatkāpjoties no kvalitātes standartiem, ko uzņēmums saviem klientiem garantē. Ja ir runa par apkuri, tad, principā, zem šī ESKO līguma iet apakšā gan mājas siltināšana, renovācija un visas lietas, ko mēs kosmētiskās taiskaitā darām, gan arī apkures, ja tas ir tehnoloģiski un lokāli iespējams, apkuras sistēmas vai nu izveida, vai pārbūve, vai modernizācija. Lēmumu par to, ko konkrētai mājai uzstādīt, mēs praktiski izdarām balstoties uz finansēm un vietējām iespējām. Tātad, kas ir visekonomiskākais, jo mēs tāpat kā iedzīvotāji gribam saglabāt enerģiju iespējām vairāk, iespējām lētākas izmaksas. Vienkārši, kas ir lētākais, iespējamais tajā vietā, bet kas arī ir ilglaicīgs risinājums. Tad, nu, ir atsevišķa vietas, ir atsevišķa sēksa, kurā mēs runājam, kur ir, piemēram, iespējama tikai kaut kāda, nu, granulu katlu izbūve, tad, ka gāzes līnija ir puskilometru no turienes, jā, pāri pilsētas teritorijai, vai kaut kāda siltumsūkņa izbūve, vai kombinēto sistēmu izbūve, vienkārši tas ir jāpiemēro katrai konkrētai vietai. Finansiāli labākais risinājums, kas ir tajā vietā iespējams. Varbūt pirms maziņš komentārs pārstāvot būvmateriālu ražotāju. Sakrit šodien, esot iekšā nemitīgi ikdienā par materiālu pareizu pielietošanu, par šo te kvalitatīvo rezultātu. Tā mūsu vīzija jau pirms kaut kādu brīžu bija, kad reālais risinājums sadarbībā ar daudz dzīvokļu mājām ir ESKO tipu kompānija. Jo atrast vienu, kas izprot pilnībā procesu un ir atbildīgs par to, lai tas būtu līdz galam izdarīts un nesāktos visādi marazmi, kas ir mazākā cena un konkursu celtniekiem un tā tālāk, kur principā tās bēdas, kas tur notiek, nu tad tas ir atsevišķi stāsts, ja? Tad mēs ļoti apsveicam ESKO tipu kompāniju, novēlam jums ilgu mūžu un veiksmīgu biznesa darbību, bet mans jautājums ir tāds, kā jums pašiem izdodas piesaistīt finansējumu, jo, kā jūs teicāt, viena liela māja, 1,5 miljonus, zinot šodienas banka attieksmi pret būvniecības sektoru kā tādu, ja nav baigais noslēpums, kā tas sanāk? Noslēpums tas nav, un man godīgi jāsaka, mums gāja smagi. Ir sevišķi pirmajā gadā, pirmos divos gados praktiski. Jo mums bija, nu, mēs bijām ievadījuši sarunas ar divām Latvijas bankām, ļoti politikorekti nenosaukšu,
Un šīs te divas Latvijas bankas praktiski izskatīja šo lietu pusgada garumā. Mēs ar viņiem strādājām, diemžēl viņi pateica, ka viņi nefinansēs. Un rezultāts ir tas, ko mēs redzam, ka mēs bijām cerējuši renovēt pirmajā gadā vai pirmajos gados vismaz 5-7 ēkas. Un mums izdevās renovēt tikai vienu ēku pirmajā savas darbības gadā. Tas bija principā finansējuma jautājums. Otra lieta ir tā, ka mūs, zināmā mērā, izglāba mūsu teiksim, izcelsme, tātad saikne ar Nīderlandi un Nīderlandes uzņēmumu. Un mēs atradām iespēju šīs te divas pirmās ēkas, kas ir arī uz ekrāna, finansēt ar tādu fondu, kas saucās Dutch International Guarantees for Housing, jeb Nīderlandes starptautiskais mājokļu garantija fonds. Viņi ticēja šiem te objektiem, projektiem Latvijā, un viņi vienkārši piešķīra šo te finansējumu, un mēs varējām ar to vienoties. Bet, nu, ledus pašlaik ir lausts. Mums ir, teiksim, šīm ēkām, kas tiek pašlaik renovētas, vēl kur vēl renovācijas nav pabeigts, arī ir daļa no šī te Nīderlandes fonda finansējuma, bet mums ir ievadītas sarunas ar Citadelas banku un Nordea banku par turpmāku projektu finansēšanu Latvijā, un mēs ceram, ka mēs priekš sevis esam nu, praktiski atraduši šo te finansējumu avotu. Nu, protams, viņš nav pašlaik nelimitēts, ir zināms apjoms, ko var norenovēt, bet nu, sākums ir. Tā kā praktiski, un vēl ir no tāda pieredze, ka tad, kad es esmu runājis ar čehu kolēģiem, viņi arī teica, ka lai šo ledu iekustinātu, principā tas ir bijis pašos pirmsākumos uz lielā mērā privātu finansējumu vai uz kaut kādu, nu, var teikt tādu, nu, sarunātu entuziastu finansējumu, nu, ka varbūt tur sanāk kaut kas un tā tālāk. Pēc tam es domāju, kad šī sistēma aizies, tad bankas skatīsies daudz elegantāk uz šo lietu un piedāvās. Nu, praktiski es domāju, es paredzu, ka nākošajos 5 gados šai sistēmai vajag attīstīties arī Latvijā. Vai ir? Tev vēl ir stāstāms kaut kas? Vai šis bija pēdējais slaids? Nu, it kā nav. Nē, tad vēl jautājumi, jā. Vai viņi iedzīvotāji ir veikuši renovāciju, un pēc tam viņi grib ar ESCO sadarboties? Nu... Pieņemsim, ar ESCO sadarboties, jā. Kas saistīts ar inženieru komunikācijām. Tur, neiespējami tādiem. Tas nav. Es gribētu teikt, tas ir ļoti iespējami. Jo jūs saprotiet, ka ja iedzīvotāji ir veikuši renovāciju, vai arī kaut vai tikai nomainījuši ēkai logus, viņiem tas ir izdevīgāk. Kāpēc? Tad, ka viņiem jau ir mazāks enerģijas patēriņš. Un, to iet runa, jā. Mēs dabūnam jau to megavatu ekonomiju, jā, un mēs redzam, ka mēs varētu pastāvīgi maksāt nu, tādu neiespējami patēriņu. Tas nav, bet jūs saprotiet tāpat kā Latvijas valstī, es domāju. Saka, mazāka peļņa. Tas jā, ESCO uzņēmumam ir izdevīgāk renovēt ēkas, kur ir liels pārtēriņš. Es domāju, Latvijas valstī un ekonomikas ministrijai vajadzētu teikt arī, ka viņiem ir izdevīgāk, jo tā mēs samazinām savu energoatkarību valstiskā mērā un, protams, mēs arī iegūstam savu interesi no šī pasākuma. Es paredzu, ja attīstīsies ESCO kustība Latvijā, tad droši vien, ka notiks arī cīņa pa tām mājām, ko jūs teicāt, ja, kas jau ir kaut ko renovējuši, kaut ko izdarījuši, bet pašlaik, es domāju, jebkuram ESCO uzņēmumam, kas būtu kas uzsāktu savu darbību, visinteresantākās būtu mājas, kur darīts nav nekas. Kur var ietaupīt visvairāk, un kur var tā, nu, tas arī inženieru, no inženieru viedokļa tas ir vienkāršāk, kad jums nav jārēķinās ar iepriekšēju renovāciju. Piemēram, par siltumtīkliem jūs vienkārši izgriežat pagrabu tīru. Iespējams tas ir, bet tas noteikti nebūtu tas, pēc kā ESCO, jebkurš ESCO uzņēmums skatītos pirmām kārtām.
Nē. Man godīgi sakot, pieredzes mums nav. Mēs it kā koncentrējamies uz šo te daudz dzīvokļu to standartu padomu laika sektoru. Jā, par pirmskara mājām, protams, ir iespējams gan ESCO, gan renovācija tur. Tas nav. Vienīgais jāņem vērā, ka šie energoefektivitātes pasākumi, viņi ir netradicionāli. Te mēs varam runāt, tad, ko mēs varam darīt ārējiem. Ārpus mēs praktiski nevaram aiztikt parasti. Tas nozīmē, mēs kaut ko daram ar apkursa sistēmu, kaut kādā veidā viņu balansējam, uzlabojam atdevi, varbūt uzstādam radiators no tāda materiāla, kas labāk atdod siltumu, tur, lai ekonomētu, lai tur nebūtu rekuperācija, bēniņos, kaut kas tam līdzīgs. Jā. Jā, siltumsūkņi varbūt, tas varētu būt, bet tas ir ļoti stingri, specifiski, tur jābūt ļoti lielai motivācijai, lai to tagad darītu. Jo Latvijā ir apmēram 13 tūkstoši daudz dzīvokļu māja, ja man dati ir pareizi, kurām tas stāvoklis ir stipri bēdīgs. Jā, un labāk ir paņemt, no daudziem viedokļiem labāk ir paņemt tās vispirms, Un tad iet iekšā sarežģītajos, tehnoloģiski sarežģītajos projektos. Mēs iespēju robežās mēs diskutējam, tas nav tā, ka mēs tikai uzspiežam to. Iespēju robežās mēs diskutējam, bet mums īstenībā nav bijusi par mūsu izmēlētiem materiāliem. Mums nekad nav bijuši īpaši pretenzijas pret no iedzīvotāju puses vai no apsaimniekotāju puses, jo tie ir, parasti tie ir labākie pieejamie, ko mēs varam izspiest no iepirkuma. Viņš ir, tad mēs izstrādājam, tad, kad mēs meklējam būvniekus, ēkām, jā, renovācijai. Mēs izstrādājam, tad tiek izstrādāts energoaudits, apsekojums un būvprojekts, kas ir klasiskais ceļš. Tie risinājumi, kas tiek ietverti būvprojektā, viņi parasti ir standarta risinājumi, tad mēs prasam, mēs paši liekam minerālu vati, pieprasam, jā, kādu tur viņi ir, tas ir ar noteiktām ūvērtībām, logi ar noteiktām ūvērtībām, un tam līdzīgi un tādā garā. Tas, ko piedāvā reāli būvnieks, tas ir iepirkumu noteikumi. Tie 65. Ministru kabineta noteikumi par iepirkumu pasūtītāju privātu finansētiem projektiem, un mēs varam viņu izmest tikai tad, ja viņš neatbilst specifikācijai. Mēs, protams, to specifikāciju taisam maksimāli stingru, lai mums būtu tas ietaupījums, lai mums būtu tas efekts. Jā. Bet konkrēti kāds materiāls tiks likts virsū, tur man rokas ir sasietas. Tā nosaka valsts un ministra kabinets un uzredzēšanos. Es varu ļoti piedzīt, teiksim, tās visas ūvērtības, tur, teiksim, gan logiem sienām un materiālu kalpošanas ilgumus un tam līdzīgi, bet es nevaru paprasīt Rokvulu vai Paroku, diemžēl. Ja es neņemu Eiropas finansējumu. Ja es neņemu Eiropas finansējumu, tad nav problēmas. Es varu prasīt kaut vai šito te konkrēti iesveriet. Nezinu, nav komentā. Mums, redziet, mums nav bijuši praktiski par mājas dizainu. Ir bijušas diskusijas ar iedzīvotājiem, ja, un par to, kā, piemēram, loģijas tiek organizētas vai kaut kas tam līdzīgs, par to ir bijušas diskusijas. Par materiālu kvalitāti, parasti nav bijušas. Ir atsevišķi kaut kādi cilvēki, kas domā, ka, ka tur savādāk kaut ko vajag darīt, bet par materiālu kvalitāti ne mums ir jau viens apsaimniekotājs, kas saka, prasīs kaut ko labāku vai savādāku, ne mums ir arī māja iedzīvotāji, jo... Es domāju, tur mēs cenšamies tiešām paņemt to, kas ir tas ilgmūžīgākais un labākais. Te ir ienācies viens komentārs no bankas darbinieka viena, ka bankas skatās pozitīvi uz ESCO un ir gatavs riskēt, bet grib redzēt arī ESCO uzņēmumu iesaistīšanos un risku pašu ieguldījumu. Jā, tā tas ir. Tas ir fakts.
Jā. Vienīgais, kas ir mans pretkomentārs, ir tāds pašu ieguldījums. Tā ir vienmēr sapīgākā lieta runājot ar bankām, mēs ko uzņēmām. Tad, kā jau es teicu, mājas Latvijā ir 13 tūkstoši apmēram. Ja mēs, teiksim, ja pašu ieguldījums ir 20% no renovācijas izmaksām, tad vienai mājai, piemēram, vajag 200 tūkstoši, tad jāiegūt pašiem 40 tūkstoši, tas sanāk, jā? Jā, pareizi. Tad 40 reiz 13 tūkstoši, tad pašu kapitālam jābūt ir cik? ļoti lielam. Nu, mums tāda nav, nevienam tāda nav. Tas ir, te es domāju, ka nākošais solis ir runāt ar pašvaldībām, runāt ar ministrijām par to, vai ir iespējami kaut kādi rotācijas fondi un kaut kādi, teiksim, finanšu instrumenti, kur var, nu, praktiski iztikt bez šī pašu kapitāla. Pašu kapitāls, nu, vienkārši nebūs nekad tik bagāti cilvēki, lai viņiem būtu pašu kapitāls, ko investē 13 tūkstošu māju revontā. Noslēdzot pēdējais jautājums, kāds pēdējais komentārs? Un tad varbūt var sarunu aiz kadra. Jā. Nav? Paldies visiem. Paldies jums. Paldies tev par izturību. Nu, jau beidzēt? Nu, tad jūs ziniet, ka salīdzinot ar iedzīvotāju...